Nu, ko, miļie draugi, šajās aizvadītajās divās dienās mēs esam dzirdējuši daudzas labas lietas, bet jūs atcerieties, ir tāda rakstuvieta, ko acis nav redzējusi, ko auss nav dzirdējusi, kas vēl neviena sirdī nav nācis. To jūs dzirdēsiet tagad. Nu, tāda rakstuvieta ir. Tātad mēs dzirdējām par to, ka mūsos cilvēkos darbojās ielikti kopš radīšanas brīža dažādi izdzīvošanas mehānismi, dažādas dziņas, dažādi izdzīvošanas instinkti, kuri kaut kādā veidā ar laiku pāraug noteiktās kaislībās. Jeb, kā mēs dzirdējām šo jaunu vārdu, kas, manuprāt, kādu laiku atkal ieies draudzes apritē un leksikā mocītāji. Atcerieties, ja, bija tāds vārds mocītāji, šis vārds tika lietots vairāk kārt. Vai jūs zinat, kā latgaliski ir mācītājs? Moķētājs, ja? Tad moķētāji ir ļoti daudz un dažādi, un arī starp moķētājiem ir moķētāji, ja? Tā kā arī tā var būt dzīvē, ka tu uzkulies un trāpies uz kāda moķētāja, kas ir izrādās viens moķētājs. Un es ceru, ka es nebūšu jums šodien moķētājs, ja? Bet būšu tikai moķētājs. Baizņēc kungs, jā, tā varētu atšķirt šos abus, ja? Vai es gribētu būt baizņēc kungs un nevis moķētājs, es nezinu, ja? Nu labi. Bet kaut kāda iemesla dēļ ir kaut kāda iemesla, kā dēļ šīs dažādās dziņas un instinkti kļūst par kaislībām, jeb mūsu iekšējiem plosītājiem, ņemot vērā to biblisko tēlu par vilkiem, kuri plosa aitas un avis. Kādēļ? Gan jau būsit dzirdējuši, varbūt kādu no jums būsit lasījuši, ir tāda, manuprāt, ļoti lieliska grāmata, iznākusi latviešu valodā jau kādu laiku atpakaļ, ceļš, kur izvēlēties, autors ir dr. Scott Specks, un viņš savā grāmatā pauž pārliecību, ka cilvēka attīstību nosaka attiecības starp disciplinētību un žēlastību. Tad, kad mēs veidojamies un augam kā cilvēki, kādi mēs izaugsim, to nosaka kā reizi šo divu lielumu savstarpējās attiecības. Cik daudz dzīvē mēs esam saņēmuši disciplīnu un cik daudz dzīvē mēs esam saņēmuši žēlastību. Un uz vienu vai otru pusi, vai arī šo abu trūkums vai vienkārši iztrūkums, tad arī nosaka to, kādi mēs lēnā garā veidojamies un kļūstam par cilvēkiem. Un interesanti, ka latīņu vārds karitas to var tulkot divējādi, kā žēlastība, un to tulko arī kā mīlestība. Un mēs saprotam, ka patiesībā to arī nozīmē mīlestība. Kad mēs attiecamies viens pret otru, kad mēs attiecamies un veidojam attiecības viens ar otru, un īpaši jau ar saviem bērniem, kuri mums ir uzticēti kādu laiku šajā pasaulē, tad tieši viss ir atkarīgs no mīlestības. Proti no disciplinētības, no disciplīnas, kuru esam saņēmuši, un žēlastības daudzuma. Bet, lai kā mēs disciplinētu savus bērnus, vai kā mēs paši tikām disciplinēti, vai kā mēs būtu saņēmuši žēlastību vairāk vai mazāk, tā attīstība pozitīva un harmoniska ir iespējama tad, ja cauri visam tam ir jūtama nu, tāda absolūta pieņemšana, un akceptēšana, proti tas, ko mēs mēdzam dēvēt par beznosacījumu mīlestību. Jā, bērns tiek disciplinēts, jā, bērnam tiek izrādīta žēlastība, bet bērnam ir jāsajūt, ka gan aiz viena, gan aiz otra, tur ir šī beznosacījumu mīlestība, šī akceptēšana, ar kādu es kā tikko šajā pasaulē ienācis cilvēks, tieku pieņemts, akceptēts. Un redziet, tā lielākā lieta ir tā, ka tieši no šīs mīlestības pieredzes izaug pašvērtības izjūta. Un savukārt pašvērtības izjūta, ja tā ir pareiza un pareizi ievadīta, tā beigās izpaužas jau vēlāk, kļūstot aizvien pieaugušākiem, pašdisciplīnā.
pašdisciplīna kā rūpes par sevi. Tas nozīmē, ka ja mēs paši jūtamies nu, tādi cilvēki, kuriem apkārt ir diezgan liels žargonā sakot bardaks, ja mēs paši jūtamies kā cilvēki, kuri nespējam parūpēties par sevi, tad vistic, un mēs vai redzam citus cilvēkus sev apkārt tādus, tad visticamāk problēma ir tajā, ka šie cilvēki nejūtas pietiekami vērtīgi. Jo, ja mēs justos pietiekami vērtīgi, tad mēs saprast, ka ir vērts par sevi parūpēties. Ir vērts darīt sev labu, ir vērts sevi disciplinēt tajā skaitā. Tas nozīmē, ka, jā, ja nav pašvērtības, tātad, ja nav kārtības, ja nav attiecīgi pašvērtības, tad visticamāk ir bijis problēma ar mīlestības pietiekamu daudzumu saņemšanu. Un dr. Scotts Peck savā grāmatā raksta, ka, ja mēs gribam tikt galā ar dzīvi, un dzīve ir grūta, un ar to arī iesāks viņa grāmata, pirmais teikums tajā grāmatā ir dzīve ir grūta, ja mēs gribam tikt galā ar dzīvi pienācīgā veidā, tad viņš saka, ir četri veidi, kā to var izdarīt. Un tas jūs izdals materiālos, tur arī mazliet ir piezīmēts, viņu nosaukt vārdā. Tas viens veids ir, kā nobrieduši, pieauguši, harmoniski, vairāk vai mazāk cilvēki tiek galā ar dzīves grūtībām, tas viens veids ir baudījuma atlikšana. Tas nozīmē, ka nu, šis ir ne tikai secinājums vai konstatējums, bet tas mums arī tāds neliels tā kā tāds instruments ir iedots. Ja mēs jūtam, ka mēs esam cilvēki, kuri neprotam atlikt baudījumu, vislabāk to var redzēt pie bērniem. Kad bērni aug un veidojās, ko viņi dara, kad atnāk mājās? Ja jūsu bērns ir iemācījies vai noskatījies no jums, vai ir iemācīts, vai vienkārši pašplūsmē dzīvodams ir kļuvis par tādu, kurš atnāk mājās, ātri nomet somu un gan rizvai ar tām pašām drēbēm metās klāt pie televizoru, planšetes vai skrien ārā ar draugiem un vai uzreiz ķerās pie kaut kādiem garšumiem klāt, tad visticamāk, viņš izvēlās aplamu stratēģiju saskaņā ar Speck kungu. Jo tas, kas būtu jāizdara, būtu jāatnāk mājās, būtu jānoģērbjās, jānoliek skolas drēbes, jāizdara mājas darbi, respektīvi grūtākās lietas vispirms, sāpes pārvaram vispirms, grūtības pārvaram vispirms, zinām, ka tur būs baudījums, bet mēs spējam šo baudījumu atlikt uz vēlāku laiku, jo vispirms mēs tiekam galā ar to, ar ko ir jātiek galā. Tas nozīmē, ka mēs esam disciplinēti cilvēki. Tas nozīmē, ka mums ir zināms raksturs. Mēs spējam lietas darīt pareizajā secībā, un šī ir tā pareizā secība. Vispirms tiekam galā ar grūtībām, ar nepatīkamo, ar sāpēm, ar problēmām, un tad esam guvuši kaut kādu atalgojumu, saņemam kaut kādu baudījumu. Tas ir vienīgais pareizais veids, kā pienācīgi šo dzīvi nodzīvot. Jo, ja mēs ignorēsim grūtības, izliksimies tās neredzam un metīsimies uzreiz iekšā baudījumos, tad visticamāk šīs grūtības un nesakārtotība un problēmas mūsu dzīvē tikai krāsies un krāsies. Mēs mēģināsim justies laimīgi, bet aizmugurē mums augs vienkārši viens milzīgs kalns, viena milzīga kaudze ar nesakārtotām lietām. Otra lieta, ko Peks savā grāmatā saka, kas būtu nepieciešama stratēģija, lai izdzīvotu šo grūto dzīvi, atbildības uzņemšanās. Atbildības uzņemšanās tādā nozīmē, ka ja man ir kādas problēmas, tad primāri man ir jāskatās vispirms savā virzienā. Kuram ir jāuzņemās atbildība par to, lai šī mana problēma, kuras es pie sevis konstatējis, lai man tā vairs nebūtu. Pirmais cilvēks, uz ko man ir jāskatās, esmu es pats. Un viņš saka, ka mēs nevaram atrisināt problēmas, cerot, ka kāds cits to izdarīs mūsu vietā. Jo, ja mēs to atbildību uzliekam uz kādu citu, tad atkal mēs visu mūžu dzīvosim, skatīdamies, lūkodamies, gaidīdami un dusmodamies, protams, arī dzan, un būdam neapmierināti kādā brīdī, mēs visu laiku skatīsimies uz citiem. Bet nē, viņš saka, vienīgais pareizais veids, kā šo dzīvi nodzīvot, ir, ja mēs iemācāmies uzņemties atbildību paši par sevi.
Tā ir mana problēma, un man tā ir jārisina. Pat, ja tas nozīmētu lūgt palīdzību. Saprotiet, un te ir tā smalkā nianse. It kā varbūt gala rezultātā es lūdzu, vai kāds cits to lietu risina, bet tam sākotnējam impulsam vienalga ir jābūt manī pašā. Es esmu īpašnieks, tā sakot. Es esmu atbildīgais. Es esmu īpašnieks pār šo situāciju. Tā ir mana situācija, man viņa ir jārisina. Labi, es nemāku, es nevaru, es varu lūgt citu to izdarīt. Bet man ir jāsaprot, ka tikai un vienīgi es esmu atbildīgs par savu dzīvi. Ja manī šīs prasmes nav, ja man liekas, ka visi citi, tikai ne es, ir atbildīgi par to, kas manā dzīvē notiek, nu tad tā dzīve jau tā viņa ir grūta, bet viņa kļūs vēl grūtāka, viņa būs vēl sarežģītāka, un man apkārt veidosies aizvien nelaimīgāki cilvēki. Jo es kaut ko no viņiem gaidīšu, es būšu vīlies, es viņus vainošu, viņi nevarēs saprast, kāpēc, viņi negribēs uzņemties atbildību. Loģiski, jo tā ir mana atbildība. Un mums būs atkal problēmu vairāk nekā labuma. Trešā lieta, kas ir nepieciešama un ļoti būtiska izdzīvošanai šajā pasaulē, ir spēja redzēt un uztvert realitāti pēc iespējas tādu, kāda tā ir. Pēc iespējas realistiskāks skatījums uz dzīvi. Skots Peks mūsu skatījumu, kā mēs raugāmies uz dzīvi, viņš salīdzina to ar karti. Viņš saka, mūsu redzējums ir kā tāda karte, ar kuru mēs ejam cauri dzīvei. Un jūs saprotat, ja karte ir aplama, nu tad nekur tālu nevar tikt. Es zinu, ka kādi no jums, kas braucāt šurp uz nometni, iegūglējāt tur caur mūsu mājas, kāda māja ir galva apstiprinoša, vai ne? Iegūglējāt tur uz vārdu ezernieki. Un Google pati atrada kaut kādus ezerniekus kaut kur pa labi no Inčukalna. Un kādi nu iepērās tur tajā, tur visur, kur tur un apmaldījās un domāja, kas tā ir pa vietu, kur notiek draudzes nometne. Ja? Bet, jā, šoreiz tā bija nesaprašanās. Google nemācēja atrast īsto vietu. Ja? Bet tas tikai, tā ir tāda ilustrācija tam, ka tā ir ilustrācija tam, cik ļoti svarīgi ir, ka mums ir precīza karte. Jo precīzāka būs realitātes uztver, jo skaidrāk mēs zināsim, kur mēs šobrīd atrodamies savā dzīvē. Kur, kas ir tas punkts, kurā es šobrīd savā dzīvē atrodos? Starp ielejām, starp kalniem, bezdebeņa malā, man liekas, ka es eju pa lielu skaistu šoseju, bet īstenībā es brienu pa kaut kādu purvu. Ja? Kas, ko rāda mana karte? Ko es redzu, ko rāda man uztveri? Un ticiet man, cilvēku uztveres par realitāti var būt ļoti sagrozītas. Ļoti sagrozītas. Mēs dažkārt skatāmies uz pasauli un absolūti neredzam to, kas tur ir patiesībā. Mēs dzīvojam pieņēmumos, fantāzijās, ilūzijās, esam akli, kā jau mēs te pirmajā vakarā dzirdējām, to stāstu par saulīti un aklumu un nespēja redzēt pašiem sevi. Nu tādi mēs esam. Tā problēma ir tā, ka mums ne tikai tā karta ir jāuzzīmē, tā sakot, vienā brīdī, nu tad jāuzzīmē, kas ir realitāte. Problēma ir mazliet vēl sarežģītāk. Realitāte mainās. Ejot cauri dzīvei, tas ir tā, kā tu ej cauri kaut kādai konkrētai ainavai. Tā visu laiku mainās. Dzīve mūs noliek te vienās situācijās, te otrās situācijās. Te mums ir kaut kādas krīzes, te mums ir panākumi, te mums ir kļūdas, te mums ir kaut kas, par ko mēs varam būt priecīgi. Dzīve nemitīgi mainās. Tas nozīmē, mums ir jāpārzīmē visu laiku savas kartes. Mums ir jāmācās nemitīgi tvert, redzēt un zīmēt kartes no jauna. Vēl vairāk, draugi. Arī pat mēs paši maināmies, arī mūsu uztveres spēja mainās. Brīžiem mūsu skats paliek tumšāks un apmiglojās, brīžiem tas ir skaidrāks un mēs redzam labāk. Tas nav viegli, bet tā ir viena no izdzīvošanas nepieciešamībām.
pēc iespējas realistiskāk raudzīties uz dzīvi. Un es tā gribētu domāt, ka tā ir viena lieta, kuru mēs visi kopā mācāmies. Tā skaitā arī mūsu draudzē. Mēs mācāmies skatīties uz dzīvi tādu, kāda tā ir. Un es domāju, mēs runājam par ļoti daudzām lietām. Es tā vakar klausījos un aizdomājos, mēs runājam, iedomājieties, par dažādām psiholoģijas lietām. Mēs runājam par eneagrammā, mēs runājam par šo, par to. Es domāju, nav daudz tādu draudžu, kur tādas lietas varētu dzirdēt. Lielākoties cilvēki lieto vienus un tos pašus jēdzienus, vienus un tos pašus vārdus, un patiesībā, diemžēl, bieži vien nekur tālu arī netiek. Jo visu laiku lieto it kā vienus un tos pašus apzīmējumus. Bet mums, lai mēs to dzīvi nodzīvot, mums ir jāmācās būt mazlietiņi, nu tā kā tādiem avantūristiem vai tā kā tādiem atklājējiem vai ceļotājiem. Mums ir jāuzdrīkstās paieties, paskatīties, kas ir tur aiz tā kalna, kas ir tur tā realitāte, ar ko viņi atšķirs no šejienes, kā izskatās tas, kā sauc šo koku. Es zinu, ka viņu sauc tā, bet kāds man saka, nē, tas ir tas, man ir jāsalīdzina, jāpārbauda. Mums ir jābūt pietiekami atvērtiem realitātei, nebaidīties no realitātes. Mēs vēlāk runāsim par to, ka ja mēs baidāmies no realitātes un gribam dzīvot tajās savās šaurajās, drošajās ilūzijās un priekšstatos, posts un sāpes būs vēl lielākas nekā tad, ja mēs būsim pietiekami drosmīgi un tversim realitāti, kāda tā ir. Pretējā gadījumā dzīves laikā sāpes būs vēl lielākas un problēmas būs vēl lielākas. Un ceturtā lieta, par ko runā Scott Specks, viņš saka, balans, jeb līdzsvara izjūta ir jābūt. Ne tikai izjūtai, bet spējai to īstenot. Viņš kā tādu piemēru min, viņš saka, nu, iedomāsimies dusmas. Dusmas un dusmu izpausme. Tas nav kaut kāds viens lielums, kaut kāds vienāds lielums visos gadījumos, visās situācijās. Dusmas ir ļoti dažādas. Tev ir jāsaprot, vai šajā brīdī, kurā tu atrodies, šīs dusmas pievaldīt, vai tomēr ļaut tām vaļu un izpaust tās. Tev ir jāsaprot, vai šajā brīdī, kurā tu atrodies, ja tu izdomā, ka jā, dusmām ir jāļau vaļa, vai tās izteikt šādā veidā, vai tās izteikt tādā veidā. Un tas ir balans, un tas ir līdzsvara jautājums. Tev ir jābūt elastīgam, tev ir jāsajūt, ka ir kaut kādas robežas, kaut kādi rādītāji, kuru ietvaros tu vari variēt. Ja šī elastīguma vai šī balans vai šīs līdzsvara izjūtas nav, tad ir atkal ļoti grūti. Tad ir kāds cilvēks, kurš zina, ka dusmas ir dusmas, un visu var atrisināt ar dusmām, viņš vienmēr auro vienkārši. Ja ir problēma, tad ir jāauro. Ja? Vai atkal otrādi. Kāds ir iemācījies, ka dusmas ir kaut kas ļoti slikts, un lai kas notiktu apkārt, man vienkārši ir viss jānorī sevī. Neviena, ne otra stratēģija nav īsti pareiza. Pareizais būtu līdzsvars. Sajust realitāti, saprast, kurš ir labākais veids un brīdis, kā es kaut ko varu no sevis izpaust un izlaist ārā. Nu, lūk, redziet, šis viss šajos četros punktos izstāstītais, nu, protams, atkal ļoti schematiski, bet tomēr tādās lielās līnijās daži pieturs punkti, tas būtu tas, kas mums būtu bijis jāiemācās. Un dabiskā veidā būtu bijis jānotiek tā, ka mēs to iemācāmies no savām ģimenēm, no saviem vecākiem, mēs vērojam savus vecākus, mēs kopējam, mēs atdarinam savus vecākus, mēs skatāmies uz viņiem un mēs iemācāmies, ka baudījums ir jāatliek, vispirms jāizdara svarīgās lietas, nepatīkamākās, sāpīgākās, tās, kuras negribās, bet toties pēc tam baudījums ir dubult liels, nekā ja tu ātri dabūni to baudījumu
un pēc tam ķerties klātām negatīvām un grūtajām lietām ir daudz, daudz grūtāk. Tad mēs iemācāmies, kā atbildība ir jāuzņemās. Mēs skatāmies uz saviem vecākiem un redzam, ka viņi ir pieauguši cilvēki, kuri uzņemās atbildību par to, kas viņu dzīvēs notiek. Mēs iemācāmies pamazām redzēt realitāti tādu, kāda tā ir. Mēs vērojam pieaugušos, savus vecākus un citus pieaugušos un redzam, kā viņi runā adekvāti par lietām un sauc lietas īstajos vārdos un izrunā lietas un atklāj lietas. Un mēs mācāmies pamazām to pašu, ka patiesība ir tā, kā Jēzus saka, kas dara mūs brīvus. Jo tikai tad, kad mēs to realitāti varam tvert pilnīgi pēc iespējas, tā karte ir pēc iespējas precīzāka, mēs esam brīvāki cilvēki, jo mēs varam brīvi pārvietoties dzīves apvidū. Un visbeidzot, mēs esam vērojuši un iemācījušies, arī dzen nokopējuši, atdarinājuši, ka emocijām un rīcībām ir dažādas skalas, un mēs esam iemācījušies, ko, kurā situācijā cilvēki dara, kā viņi pauž savas emocijas un kā viņi konkrētās situācijās tās lieto. Bet dzīve ir dzīve, un dzīve ir grūta, kā mēs to zinām. Un mūsu vecāki arī ir tikai cilvēki, un viss ir tikai cilvēki, un visos ir dziņas, un visos ir kaislības, un visos ir mocītāji, un visos ir tā, kā ir. Un rezultātā, jā, ja bērns nesaņem no vecākiem pietiekami disciplīnu, pietiekami žēlastību. Citiem vārdiem, ja bērns nesaņem no vecākiem šo beznosacīju mīlestības pieredzi, tad ko bērns dara? Viņš ar laiku mēģina to iegūt citur. Jo tā nepieciešamība pēc akceptēšanas, tā nepieciešamība pēc saprašanas, tā nepieciešamība pēc tā, ka kāds tev pieņem, un tu drīksti būt ar kādu kopā, tu drīksti justies pieņemts, akceptēts, mīlēts un saplūdis ar kaut ko. Tai izjūtai ir fundamentāla nozīme cilvēka dzīvē. Ja viņš to nesaņem, viņš lēnām pamazām mācās atrast citus veidus, kur viņš šo pieredzi var iegūt. Un, diemžēl, daudz cilvēki to iegūst dažādos veidos, kas vēlāk izrādās postoši priekš viņiem pašiem. Un, kā teologs Richards Rohrs raksta kādā savā grāmatā, atkarīgais cilvēks izveido, un es biju pārsteigts par šādu formulējumu, bet manuprāt ļoti precīzs formulējums, ka atkarīgais cilvēks izveido mīlestības un uzticēšanās pilnas attiecības ar šo vielu, kuru viņš lieto, vai ar to kompulsīvo rīcību, kuru viņš dara. Vienam cilvēkam ar alkoholu var izveidoties, iedomājieties, mīlestības un uzticības pilnas attiecības. Tas, ko tu neesi saņēmis no dzīviem cilvēkiem, to tu pārnes uz kaut kādu vielu vai kaut kādu rīcību. Tā kļūst par tādu intīmu savienību. Cilvēks un viņa alkohols. Cilvēks un viņa azartspēles. Cilvēks un viņa jebkas ielieciet tajā vietā jebko. Un Rors saka, jā, tas ir Dievs, kurš nevar izglābt. Lūk, šīs intīmās mīlestības un uzticības pilnās attiecības kļūst par tādu, par tādām primārajām emocijām, kā mēs komunicējam ar dzīvi. Nesaņēmuši šīs primārās mīlestības uzticēšanās emocijas no cilvēkiem, mēs viņus ieraugam kaut kur citur, un tas kļūst par, tā kļūst par vienīgo dzīvo saikni starp mani un pasauli. Alkoholiķis atdzīvojas tad, kad tiek pie sava alkohola. Viņš nonāk šajā te mīlestības un uzticības lokā. Viņš pārmainās, viņš kļūst atvērtāks, tad, kad viņš
jūt, tūlīt būs lielā drope. Viņš kļūst enerģizēts, viņš kļūst dzīvespriecīgāks, viņš sāk dzīvot beidzot. Ja, tas ir, kas notiek ar atkarīgu cilvēku. Viņš ir izveidojis mīlestības un uzticības pilnas attiecības. Un tā ir tā lielākā problēma, jo mums nevajadzētu šādas attiecības veidot ar priekšmetiem un vielām, bet mums vajadzētu šādas attiecības veidot ar cilvēkiem. Bet, nu, diemžēl, tas tā ir. Un tad ir tā, jā, ka šīs dziņas, kas mūsos mājo, un šīs kaislības, kas ir izaugušas no dziņām, tā dēļ, ka mēs neesam saņēmuši pietiekam daudz uzmanības, akcepta, mīlestības, disciplīnas, jā, tas lēnām pārvēršās par kaut kādu tādu aizvietotāju. Mēs atrodam izmisīgi, meklējot mīlestību. Mēs atrodam aizvietotāju. Un kas nu kuram? Kas nu kuram? Viens attīst mīlestības pilnas attiecības ar savu ledusskapi, ja? Jo viņš zin, ka viņš vienmēr var virtuvē ieiet, un kad viņš būs mazliet pabijis kopā ar savu ledusskapi, viņš jutīsies laimīgs, gandarīts, tāds piesātināts, mierīgāks, drošāks galu galā. Ja? Kāds ir izveidojis šādas attiecības ar savu cigarešu paciņu? Ja? Viņš zina, ja tās man vienmēr līdzi, ar mani viss būs kārtībā. Ja? Cits ir izveidojis šādas attiecības ar savu planšeti vai ar savu viedtālruni. Ja? Ja man ir līdzi planšeti, es varu dzīvot. Ja? Izlaidiet mani jebkur, tikai iedodiet man planšeti un Wi-Fi. Es esmu dzīvotājs. Ja? Dzīve ir krāsas. Dzīve ir jēga. Ja? Atņemiet man to, jēga pazūd. Viss paliek pelēks, blāvs. Es jūtos nedzīvs. Es jūtos izmisis lēnām. Ja? Jūs atpazīstat kaut ko tādu, ja? Ir. Nu, tas ir labi. Lūk, Wi-Fi's. Mans draugs Wi-Fi's. Ja? Mans labākais draugs Wi-Fi's. Paroli vairs, kādu paroli, ja? Kad divi cilvēki ir tik intīmās attiecībās, kāda vairs tur paroli, ja? Tas, par ko es gribu mazliet vairāk jums šodien pastāstīt, ir par ļoti konkrētiem soļiem, kā mēs varam to lietu kaut kā mazliet risināt. Nē, nu var jau būt, ka ir cilvēki, kuri, nu pat noklausoties šo teiks, bet moķētāji, jūs runājat ļoti pareizi, visi kārtībā. Es nejūtos slikti, es patiešām jūtos daudz dzīvīgāks un dzīvespriecīgāks, tad, kad man ir tā mana lieta, ar kuru es izveidoju šīs attiecības. Tie cilvēki, nu cilvēki ir tikai tā starp citu, ja? Cilvēki ir tikai, lai nodrošinātu man internetu pārklājumu, un cilvēki ir tikai, lai man pārdotu tās un uztaisītu tās cigaretes, bet es varētu iztikt ar to, kas tad lūk ir šis mans labākais draugs, vai mans dievs, vai mans izdzīvošanas priekšnosacījums. Es ar to varu lieliski iztikt, un vispār, kur ir problēma? Ja? Man tā nav problēma. Varbūt jums tā ir problēma, bet man tā nav problēma. Jā, nu, tā varētu būt. Un daudz cilvēki ar šādu izjūtu patiešām dzīvo, un varbūt viņiem liekas tā iekšēji, subjektīvi, ka viss ir kārtībā. Problēma ir tikai tā, ka kaut kādā brīdī tā vairs neliekas apkārtējiem cilvēkiem. Nu, ja vien, protams, šie cilvēki atkarīgi cilvēki un tam līdzīgi, ja viņi nav kļuvuši par absolūtiem vientuļniekiem un dzīvo kaut kur, nezinu, savā dzīvoklī, mājā, šķūnītī, zem tilta vai vienalga kur, bet ja mēs dzīvojam visi kopā un mēs esam sabiedriskas būtnes un mums jādzīvo kopā un mums ir mūsu vecāki, mums ir mūsu radinieki, mums ir mūsu bērni un tā tālāk, tad visticamāk, ka kaut kādā brīdī tie pārējie cilvēki sāk justies slikti, jo mēs, un mēs paši to neredzam, ja mēs esam atkarīgi, mēs ar savu rīcību sākam darīt pāri šiem cilvēkiem. Ne tikai bieži vien viņus ignorējot, bet ļoti bieži aktīvi nodarot viņiem pāri.
uzmācoties viņiem, nu taču ieslēdz beidzot to internetu, ja? Vai, vai tu nevarētu man iedot cigaretīti, vai, vai nevarētu man tur nopirkt vēl kaut ko, vai šito man vajag, vai to man vajag. Vai varbūt vienkārši sākot, nezinu, apzakt cilvēkus, lai varētu dabūt naudu, lai varētu dabūt to, ko man vajag. Ja? Tie destruktīvie veidi, kā mēs spējam un mākam un esam iemācījušies, diemžēl, iedarboties uz līdzcilvēku dzīvēm ir bez gala daudz. Un ir taisnība tam, ka, ja mēs runājam par dvēseles dziedināšanu, tur ir abi šie aspekti, kā jau mēs to pirmajā vakarā dzirdējām. Tur ir šis iekšējais aspekts. Un varbūt es kā atkarīgs cilvēks jūtos ļoti brīnišķīgi ar savu atkarību. Bet manai dzīvei, manai dvēselē ir arī šie ārējie aspekti. Mana komunikācija ar līdzcilvēkiem. Un vienā brīdī tā viņiem sāk traucēt. Mana atkarība, manas kaislības, mani šie te vājumi, kurus es esmu padarījis pa saviem dieviem, tie viņiem reāli nodara sāpes. Viņu uzdevums būtu kāds? Viņu uzdevums būtu man to teikt. Viņu uzdevums būtu mani konfrontēt ar to. Viņu uzdevums būtu man sacīt. Tas, kā tu dzīvo, nodara sāpes citiem. Un tur tad lūk atraisās un veidojās dažādas attiecību traģēdijas, un tur tad ir tas, kas ir dzīve, kas ir grūta. Bet savulaik bija cilvēki, konkrēti cilvēki, kuri vienā brīdī apzinājās un saprata, vai nu paši pie tā nonāca, vai kāds viņiem pateica priekšā, ka lūk viņi nespēja kontrolēt alkoholu lietošanu savā dzīvē. Un varbūt, ka tā arī būtu tāda visprecīzākā atkarības definīcija. Tas ir kaut kas tāds, ko es vairs nespēju kontrolēt. Tas kontrolē mani. Tas mani virza, tas man liek kaut ko darīt, tas man liek kaut kā justies. Es vairs nekontrolēju to, tas kontrolē mani. Vai tas ir alkohols, vai tā ir ēšana, vai tās ir azartspēles, vai tas ir jebkas. Ir kaut kas tāds manā dzīvē, kas mani kontrolē, un es to vairs nevaru. Un tas ir paradoksāli. Mēs varam sastapt cilvēku, kurš var būt ģeniāli gudrs, viņš var būt meistars uz visām rokām, viņš var būt nu, fantastisks, entejos dzīves apgabalos. Un pēkšņi mēs redzam, ir viena joma, kurā viņš ir lupata. Ir viena joma, kurā viņa gribas spēks ir nulle. Viņš var mēģināt stāstīt, ka tā nav. Viņš var mēģināt melot sev, melot citiem. Un jūs zinat, ka cilvēki ļoti bieži tā dara. Viņi saka, kā mani problēmas? Nu, es jebkurā brīdī varu beigt. Ja, ja kādam problēmas, tad varbūt tev pašam jāiet pie ārsta. Ja? Man problēma nav, bet patiesībā, ja šie cilvēki godīgi paskatās uz sevi vai ar citu palīdzību, viņi piepieši atklāja, šeit ir joma, kurā es esmu lupat. Man nav mugurkaula, es nespēju vairs kontrolēt šo dzīves pusi. Tā ir atkarība. Vārda kontrolēt vietā varētu sacīt vēl citu vārdu – ierobežot. Ja? Ja ir runa par kaut kādu nezinu, vielu lietošanu, nu, lietot vielas jau pašas pa sevi, kā jau mēs te dzirdējām, tā ir tāda ziņa. Mēs dzīvojam, un lai dzīvot, mums ir jēd, mums ir jādzer, un mums ir dažādas ziņas, kuras ir jālieto. Bet tā problēma ir tā, ka mēs vairs nespējam ierobežot šo ziņu. Un šī ziņa sāk diktēt visu mūsu dzīvi. Un vārds ierobežot ir saistīts ar vārdu robežas. Un mēs, tas nozīmē, kaut kādā specifiskā jautājumā kļūstam par cilvēkiem bez robežām. Jūs zinat, organizācija ārsti bez robežām, tā ir laba lieta, nesajauciet to, ja? Bet mēs kaut kādā brīdī kļūstam cilvēki bez robežām. Kaut kādā specifiskā jautājumā man pēkšņi nav robežu. Mana dzīve ir kā tāda caurstaigājuma sēta, kur vazājās katrs, kas grib. Ja? Es nespēju vairs neko ierobežot. Es esmu bezspēcīgs. Tad lūk bija cilvēki, kuri piedzīvoja to, ka viņi ir kļuvuši bezspēcīgi, nespēja kontrolēt, nespēja ierobežot alkoholu patēriņu. Un
Viņi nolēma kaut kas ir jādara. Un viņi kaut ko izdomāja un sāka kaut ko darīt. Un piepeši citi cilvēki, apkārtējie cilvēki, pamanīja, ka šie, kuriem bija kādreiz problēmas, ka šie vairs alkoholu nelieto. Viņi joprojām sauc sev par alkoholiķiem, bet kaut kas bija noticis, kā rezultātā viņi vairs to nedarīja. Kas bija noticis? Ko šie cilvēki bija piedzīvojuši? Kas bija viņus izmainījis? Nu, nē, no vienas puses nebija izmainījis. Viņi teica, mēs joprojām esam alkoholiķi. Un no otras puses bija kaut ko viņos izmainījis tā, ka viņi to vairs nedara. Lai gan skaidri apzinās, ka tas viņos joprojām ir un visticamāk būs visu atlikušo mūžu. Un tad, kad droši vien šiem cilvēkiem jautāja, bet kas tad ir tas, ko jūs darījāt? Tad viņi to noformulēja konkrētos soļos, konkrētos teikumos un teica, ziniet, nu tas ir tas. Mēs izgājām cauri 12 soļiem. Mums bija viena ļoti konkrēta pieredze, kurai mēs gājām cauri. Ja jums interesē, mēs varam jums pastāstīt. Un varbūt, ka šī pieredze, kurai gājām cauri mēs, varbūt tā noderēs arī jums. Varbūt arī jūs vienā brīdī varēsiet iziet tam cauri un atrisināt savas dzīves robežu jautājumus. Savas dzīves kaislību, atkarību un visādu citādu tādu nepatīkamu lietu jautājumus. Tas, ko es jums stāstīšu, un es pieņemu, ka viena daļa no jums to labi zina, un pat ja jūs nekad neesat to dzirdējuši un pirmo reizi dzirdat par 12 soļiem, tad patiesībā tā joprojām ir pazīstama pieredze. Ja vien mēs esam kristīgi cilvēki, ja vien mūsos ir pietiekami intensīva ticības pieredze bijusi, tad mēs zinām, kas tas ir, par ko viņš mums tagad stāstīs, un mēs atpazīsim šos punktus. Jo patiesībā tie divi cilvēki, kuri izdomāja šo 12 soļu programmu, ja mēs tā iedziļināmies, mēs pēkšņi saprotam, tā ir kristietības paradigma. Tā ir kristīgās ticības dinamika, ko patiesībā šie cilvēki bija piedzīvojuši. Tas, kam viņi bija gājuši cauri, bija viens garīgs ticības uz Dievu, paļāvības uz Dievu piedzīvojums, pieredze. Jūs varētu jautāt, bet kāpēc tad mēs to tik varbūt skaidri un intensīvi neizjūtam šodien baznīcā šos 12 soļus, ja jau jūs sakāt, ka tas ir kaut kas, kas ir kristīga, garīga pieredze. Manuprāt, vien iemesli dēļ. Tāpēc, ka mēs baznīcā, mēs cilvēki, esam ļoti dažādu iemeslu dēļ. Ne tikai tā dēļ, ka mēs jūtamies, ka mums ir kāda nopietna dzīves problēma, un mēs izmisīgi gribam ar to tik galā, un saprotam, ka viss nu pēdējais brīdis kaut ko darīt, un mēs sākam iet šo ceļu. Nē, mēs nonākam baznīcā ārkārtīgi atšķirīgi iemeslu dēļ, kur problēmu risināšana, ja vispār ir, tad varbūt ļoti neliels segments no mūsu aktivitātēm baznīcā. Un rezultātā baznīca, diemžēl, var būt pilna ar cilvēkiem, kuriem nav skaidras izteiktas šīs garīgās, šīs ticības dzīves pieredzes. Viņi varbūt vēl līdz tai nonāks, bet viņi tur šobrīd atrodas dažādu, ļoti dažādu iemeslu dēļ. Un nav nejauši, ka šie 12 soļi ir noformulēti pagātnes formā. Ja jūs izdalas materiālos ieskatāties, es jums arī tos, protams, nolasīšu, tie ir veidoti pagātnes formā. Nu, piemēram, pirmais solis, mēs atzinām, ka esam kļuvuši bezspēcīgi pret alkoholu
un ka mūsu dzīves bija kļuvušas nevadāmas. Mēs to atzinām. Šī ir pieredze. Šeit runā pieredze. Šī nav teorija. Šeit runā cilvēki, kuri kaut ko bija piedzīvojuši. Kā tas bija, ka tu tiki vaļā no tās dzeršanas, vai no šī, vai tā, vai tā, vai šitā? Nu, zini, tas sākās tajā brīdī, kad es atzinu. Mēs toreiz atzinām, ka esam kļuvuši bezspēcīgi. Manā dzīvē ir viens punkts. Manā dzīvē ir viens lielums, pret kuru es esmu absolūti bezspēcīgs. Šī atziņa nav viegla, šī atziņa nav patīkama. Un līdz ar to mēs maksimāli ilgi negribam to pieņemt. Mēs maksimāli ilgi gribam dzīvot ar sajūtu, ka viss ir labi, viss ir kārtībā. Un šis optimisma, nu tāds drives, kā te izskanēja angļu vārds, šis optimisma tāds generators, šis optimisma tāds, tas arī mūsos ir iebūvēts. Tā arī tāda dabiska lieta, lai kādos realitātes apstākļos mēs nonāktu, mūsu smadzenes ģenerē ar laiku sajūtu, ne, būs labi. Tu varēsi izturēt. Visi kārtībā. Būs labi. Un šis optimisma ģenerators mums bieži vien neļauj konfrontēties ar realitāti, kāda tā ir. Tas kavē dažkārt mūsu objektīvu spēju palūkoties uz sevi. Tas, ka šāds laimes ģenerators mūsu galvās eksistē, par to liecina dažādi pētījumi. Varbūt jūs būsiet dzirdējuši viens no tādiem, Ir tāds eksperiments, nu tāds ātrs eksperiments, kur cilvēkiem auditorijai lūdz izvēlēties, kādu jūs gribētu redzēt savu nākotni. Un tiek piedāvāts jums divas opcijas. Viena opcija ir, ka jūs vinnējat loterijā vairākus miljonus, tā varētu būt tad jūs nākotni tuvākā. Un otra tuvākā opcija ir, ka jūs laužat mugurkaulu un paliekat ratiņkrēslā. Kuru jūs izvēlētos? Nu, es saprotu, ka vajag mazliet laika, es dodu jums mazliet laika, vai ne? Bet es pieņemu, ka pat kamēr es runāju, jums ir pilnīgi skaidra atbilde, kas darīs jūs laimīgu. Skaidrs, ka pirmais. Ja ņemt otro, parādiet man šādu cilvēku. Bet reāli pētījumi ar reāliem cilvēkiem rāda, ka jā, tajā brīdī, kad ar tevi tas notiek, ja tu vinnē miljonus, Tava laimes izjūta uzbrauc burtiski gan rīz vai debesīs. Un ja tu attopies ratiņkrēslā, tava laimes izjūta nobrauc bezdibinī ellē un liekas, ka dzīve ir caur un beigusies. Bet savādā kārtā paiet apmēram gads. Un abi šie cilvēki runā, kad viņiem lūdz aprakstīt savu laimes līmeni, viņu laimes izjūta ir vienādā līmenī. Abiem šiem cilvēkiem, reāliem dzīviem cilvēkiem, Un tas ir tas, ko pētnieki ir atklājuši mūsos, ir šis optimisma ģenerators, nu nosacīt tāds. Smadzeņu priekšējā daiva atrodas, tas, lai kādos dzīves apstākļos mēs nonākt, un tas ir ļoti spēcīgs izdzīvošanas instinkts bijis. Ja tu nonāc dramatiskā situācijā, nē, vecīt, būs labi, turies, būs labi, izskatās, ka būs labi, ja? Nē, nu, lietas vēl negāž, turamies vēl, ja? Un varbūt tas ir pie vainas, ka pēc... kad mēs esam iekrituši kādās atkarības lamatās, kad mums ir parādījusies kāda nopietna problēma ar mūsu kādu dzīves aspektu, mēs izmisīgi, ilgstoši negribam redzēt realitāti. Bet tā realitāte, viņa ir, un jautājums tikai, kurā brīdī mēs tai pieslēgsimies, kurā brīdī mēs būsim pietiekami godīgi, lai sacītu, jā, es esmu. Atkarīgs, es esmu alkoholiķis, es esmu rīma, es esmu azartspēļa atkarīgais, es esmu baznīcā, to saka, es esmu grēcinieks, jeb es esmu grēcīgs. Jā, diemžēl varbūt baznīcas problēma ir tā, ka tā lieto ļoti plašu jēdzienu, bet patiesībā šajā 12 soļu programmā varētu ielikt šo vārdu grēks. Un tas ir tieši tas, kā šī programma darbojās. Tā ir kristīgās ticības paradigma. Mēs atzinām, ka esam kļuvuši bezspēcīgi pret grēku. Un ka mūsu dzīves bija kļuvušas nevadāmas.
kurš no mums nevarētu zem šāda teikuma parakstīties. Atstāsim šo atvērto vārdu grēks. Katram mums ir savs. Jā, mums katram ir kaut kāda joma, kura mūsu dzīvē varbūt vairs nav vadāma. Un nonākt pie šīs sajūtas, tie no jums, kuri pieraksti, jūs varat pierakstīt Jesajas 38. Nodaļā, 12. Līdz 14. Pants, tur ir tādi dramatiski vārdi, šīs grāmatas autors dramatiski izsakās par savu dzīvi, viņš apraksta to ļoti poetiskos vārdos, dramatiskos vārdos, viņš runā par savu dzīvi kā tādu, kur gluži kā tāda telts, tā ir norauta no viņa galvas un aizpūsta projām. Es ceru, ka tas nenotiks šobrīd šajā mirklī, kad sāk aizvien intensīvāk līt. Bet tā viņa sajūta ir dzīve ir pa galam, tā ir sabrukusi, viss ir iznīcināts. Tā ir tā sajūta. Ja tās sajūtas nav, ja tu neesi nonācis pa īstam līdz tai sajūtai, ka tas tā ar mani notiek šajā konkrētajā manas dzīves jomā. Man ir šī sajūta. Es esmu bankrotējis, es esmu pa galam, es esmu beigts, es esmu bezspēcīgs. Ja šī sajūta nav, nav pirmā soļa. Un piedodiet man visi tie klātesošie un neklātienē, kuri dažkārt nāk pie mācītāja ar skumjiem dzīves stāstiem, par saviem tuviniekiem un radiniekiem, mācītāji, ko man darīt, viņš dzer, viņa zog, viņš dara šo, viņa dara šo, atnāciet kaut ko, pasakiet viņam, nezin, iesvētiet māju, izdariet vēl kaut ko, varbūt vajag nokristīties, varbūt vajag šito, es viņu atvedīšu, kur man viņš jāved, pasakiet viņam kaut ko, ja? Jā. Kas tieši rakstīts Bībelē? Jā, bet tur nav... Jā, jūs apmēram pareizi citējat, tikai runa tur nav par atkarību. Šo rakstuvietu? Tā rakstuvieta nerunā par atkarību, tā rakstuvieta runā par... Jā, es skaidroju šobrīd. Tā rakstuvieta runā par... disciplīnu. Tā rakstuvieta runā par to, ka draudzē ir kāda šķelšanās, ka draudzē ir kāda cilvēka, kas jauc gaisu, ka ir kāda cilvēka, kuri māca maldu mācības, ka ir cilvēki, kuri, nu var sakot, čakarē visu. Un tad, kāpēc jūs tagad aplaudējat? Es stāstu vienkārši, kas tur rakstīts. Un tad tu runā ar šo cilvēku, tu mēģini viņu pārliecināt, tu mēģini viņam pateikt, viņš tev neklausa. Tad tu saki, labi, iesim pie autoritātēm, tad tu ar viņu kopā ej pie autoritātēm. Mācītājs tur ir autoritāte. Nē, tajā rakstuvietā piesauktais mācītājs ir autoritāte. Skaidra lieta, protams, ka kalpo, neapšaubāmi. Bet viņš ir autoritāte. Ja viņš nav autoritāte, viņš nav mācītājs. Viņš nevar vadīt kaut ko, ja viņš nav autoritāte tiem cilvēkiem. Un tad šie cilvēki iet pie mācītāja, kurš kalpo un ir autoritāte. Un tad viņi mēģina runāt trietā. Un ja nevar pārliecināt, tad ir skaidrs, tad tam cilvēkam jāiet prom. Jo viņš vienkārši sabeidz visu to draudzi. Tas ir, pa ko tur ir runa. Bet, kad runa ir par atkarību, draugi, tad ir tikai viens ceļš. Atkarīgam cilvēkam pašam ir jānonāk pie atziņas. Es esmu bezspēcīgs. Man vajag palīdzību. Es pats nespēju. Kamēr cilvēks nav to piedzīvojis, nekas nenotiks. Jūs varēsit dot viņam lasīt šo, jūs varēsit viņu aiz rokas vest tur. Viņam pašam personīgi ir jāpiedzīvo tas, ko dēvē par atsitiena punktu. Viņam ir jāpiedzīvo, ka viņš ir nolaidies līdz vietai, par kuru zemāk vairs nav kur krist. Un tā ir viņa subjektīva pieredze. No malas skatoties, tās var būt ļoti dažādas situācijas. Varbūt viens cilvēks ir, nu teiksim, piedzēries, un viņa bērni viņu ir ieraudzījuši, kā viņš tur lopā guļ.
Un tas ir viņam tāds pārdzīvojums, tik emocionāli satricinošs pārdzīvojums. Viņš saka, ārprāts, kur es esmu, cik tālu es esmu nonācis, mani bērni, man ir ieraudzījuši piedzērušos, viss, es vairs nevaru, man ir vajadzīga palīdzība. Cits cilvēks, diemžēl, saka, kas tur liels? Es atceros, kā man sens tur mūžīgi plostoja, kā es tur vācu viņu, zini, tur vēl kaut ko, no, normāla lieta, ja? Mani sīkie paaugsies, mēs to kopā viņiem jāiemauksim. Viņš nepiedzīvo to kā dramatisku situāciju. Kāds varbūt piedzīvo situāciju, kur viņu dzeršanas dēļ izmet no darba. Viņš saka, ārprāts, darbu esmu pazaudējis dzeršanas dēļ. Viss, man ir kaut kas jādara, man ir jāiet meklēt palīdzību. Kāds varbūt to nepiedzīvo kā dramatisku situāciju. Viņš saka, darbu zaudēju, idioti tie, kas mani atlaida. Paši vainīgi, es viņiem vēl parādīšu, es savu firmu uzbliezīšu, es tur miljonu vēl nopelnīšu, viņi man vēl lūksies, lai es nāku atpakaļ. Ja? Jūs zinat, cilvēki ļoti dažādi. Kādu varbūt izmet no mājām viņa ģimene? Kāds varbūt nonāk zem tilta? Viņš saka, ārprāts, tas ir mans dibens, tā sakot, viss tālāk vairs nav kur. Diemžēl ir cilvēki, kuri nepiedzīvo šo atsitienu punktu. Viņš lēnām pamazām slīd lejā pa savu dzīvi, viņš nonāk uz ielas, viņš nonāk zem tilta, un vienalga viņam nav šīs atsitienu sajūtas. Un viņu vienu dienu atrod nosalušu kaut kādā vārtu rūmē. Diemžēl ir cilvēki, kuru dzīves diemžēl, noiet līdz pašai apakšai un tās viņus iznīcina. Bet ja mēs jautājam, kādā veidā var notikt dzīves kvalitātes uzlabošanās, kā var notikt kaut kāda augšupeja un attīstība, tad tikai caur šo pirmo punktu, šo atsitiena sajūtu, es esmu zemākajā punktā savā dzīvē, un es vairs negribu nekur zemāk krist. Glābiet mani, velciet mani ārā, jā, es esmu alkoholiķis. Un šis teikums, lai cik tas viegli skan, ir visgrūtākais teikums, kur ir par lūpām ārkārtīgi grūti dabūt pāri vienam cilvēkam, kurš ir alkoholiķis. Un jūs zinat, ka varbūt esat filmās redzējuši, ka jūs aiziet uz anonīmo alkoholiķu sapulci un iedosmāsimies, ka šī ir viena tāda, ja? Es esmu te jauniņais, pirmo dienu atnācis. Kas man būtu jāsaka? Man būs jāsaka labdien, es esmu Kaspars, es esmu alkoholiķis. Un nenovērtēsim par zemu šo teikumu. Tā nav formalitāte, jo pateikt to ir ārkārtīgi grūti. To pateikt var reāli cilvēks, kurš to atsitienu ir piedzīvojis. Jebkurš, kurš nav šo atsitienu piedzīvojis, turpinās uzstāt, ka viss ir kārtībā. Tev varbūt ar nerviem nav labi, vai tev šis nav labi, bet ar mani viss. Es kontrolēju situāciju. Es jebkurā brīdī varu pārtraukt, ja? Tikai viena glāzīte, divas, trīs, nu, okay, nu labi, bet jebkurā brīdī es varu pārtraukt. Karls Jungs reiz esot sacījis, ka neiroze, nu, respektīvi šī kaut kāda postoša darbība, kuru tu piesavinies savā dzīvē, kaut kāda rīcība, lūk. Neiroze vienmēr ir aizvietotājs leģitīmām ciešanām. Tātad mums dzīvē ir kaut kādas ciešanas, Jungs saka, tās ir leģitīmas, tās ir likumīgas ciešanas, tās piederās pie dzīves, tā ir daļa no dzīves. Šīs ciešanas, viņām ir sava vieta, viņām tur jābūt. Bet mēs viņas negribam piedzīvot, un tad mēs viņas mēģinam aizvietot ar kaut ko. Tad lūk, šis aizvietotājs ar laiku, kā Jungs saka, pats kļūst par problēmu. Un pats sāk izraisīt vēl lielākas sāpes, nekā tās leģitīmās ciešanas sākotnēji. Un tas ir tas teju vai tāds vēlnišķīgais moments visā tajā. Tu gribi izvairīties no sāpēm, tu atrodi kaut ko, kas it kā tās remdina, bet ar laiku tas remdinātājs rada vēl lielāks un briesmīgāks sāpes nekā tā pamatlieta, no kuras tu gribēji tikt vaļā. Un līdz ar to, draugi, jā, lai mēs
pienācīgā veidā piedzīvot savus dzīves izaugsmi, nevar iztikt, diemžēl, lai kā mēs gribētu. Nevar iztikt bez tā, ko Rors, pieminētais teologs Richards Rors, nosauc par bezspēcīguma pieredze. Tev ir vienā brīdī jāpiedzīvo absolūts, totāls bezspēcīgums. Un šis bezspēcīgums jāatzīst. Ja nav šī bezspēcīguma pieredze, ja nav šī starta punkta, tad turpinājuma arī nebūs. Rors raksta, mēs savu domāšanu, savus domāšanas schēmas, mēs lielākā daļa savus domāšanas schēmas uztveram kā normatīvas, kā loģiskas, kā absolūti nepieciešama patiesas. Mums liekas, ka mums ir taisnība. Un mēs esam iemācījušies, ka mums dzīvē palīdz tā lieta. O, šai ziņā vakardienas jaukais piemērs par burkānu, atceraties, ja? Dakteris, lai ar kādām kaitēm pie viņa vērsās, viņš vienmēr deva burkānu. Ja? Tu esi nobijies, lūdzu burkāns. Tev sāp vēders, lūdzu burkāns. Tu esi dusmīgs, palīdzēs burkāns. Ja? Burkāns, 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 pret visu palīdz burkāns. Draugi, tas ir tieši tas pats. Tu esi nobijies, alkohols palīdzēs. Tu esi bēdīgs, alkohols palīdzēs. Tev ir kaut kādas raizes, alkohols palīdzēs. Tu jūties nedrošs, alkohols palīdzēs. Skaidrs, tas, jā, līdz tam vēl jānonāk. Ja? Lielākā daļa cilvēka, diemžēl, vai viena daļa cilvēka līdz tam nenonāk. Viņi paliek pie tā sava burkāna. Un tā ir tā problēma. Ja mēs gribam mainīt savu ego ar savu ego palīdzību, rezultātā mēs iegūsim tikai labāk nomaskējušos ego. Manuprāt, tāda prātīga atziņa. Tu nespēji kā Minhausen sevi izvilkt ārā aiz matiem no purva. Nav iespējams. Tu vari tikai saprast, es slīkstu. Un tu vari atlaist rokas un teikt, es esmu bezpalīdzīgs. Viss. Tas ir pirmais solis. Šai domai, šai apziņai, kā tādam zibenim vienā brīdī ir ļoti skaidri jāizskrien cauri tavai galvai. Ja tas tā notiek, un tas tā notika pie tiem pirmajiem cilvēkiem, kuri sāka šo lietu praktizēt, vai kuri uzķēra, ka tas tā viņiem palīdz, tad viņi nonāca pie otrā soļa. Mēs pārliecinājāmies, ka tikai par mums stiprāks spēks var atgriezt mums veselo saprātu. Tikai kaut kas, kas neesmēs pats. Ne es sevi varu izglābt. Mani var izglābt kaut kas, kas neesmu es, un kas ir lielāks, stiprāks un varenāks par mani. Un ļoti zīmīgi šeit ir formulējums, latviski viņš ir iztulkots kā pārliecinājāmies, bet angļu valodā tas ir came to believe. Mēs nonācām pie ticības. Mēs burtiski atnācām pie pārliecības, mēs nonācām pie pārliecības. Un tas iezīmē šo ceļa metaforu, šo ceļu iezīmē. Mēs nācām, tas nav tā, ka klikts un viss ir skaidrs. Tas ir tā, ka tu ilgi mēnešiem, gadiem, tu mokies, tu ej, tu meklē, un vien dienu tu esi atnācis. Tu esi atnācis pie pārliecības, ka tikai spēks, kas ir lielāks par tevi, spēja tev palīdzēt. Un tie no jums, kas grib pierakstīt Bībeles pantu klāt Lūkas evaņģēlija 15. Nodaļa, tur ir labi pazīstamais stāsts par pazudušo dēlu. Atcerieties, pazudušais dēls. Lepns, dabūjis mantojuma daļu, aizgājis pasaulē, resursi pietiekami, visu kontrolē, viss viņam ir, viss ir viņa pirkstu galos. Sākas lielā krīze, ja, droši vien lielāka nekā 7. Gadā mums, ja, vai 8. Visu viņš pazaudē, nekā vairs nav, cilvēks dzīvo absolūtā badā, uz izmisumu, uz burtiski dzīvības un nāves sliekšņa. Un vienā brīdī viņš saprot, kas ar viņu notiek. Viņš saka,
es esmu grēkojis pret debesīm un pret savu tēvu. Un ko es darīšu? Es iešu atpakaļ. Es iešu atpakaļ pie sava tēva un es viņam teikšu, tēvs, piedod man, jo es esmu grēkojis pret debesīm un pret tevi. Es neesmu vairs cienīgs saukties par tavu dēlu. Šis ir ļoti svarīgs mirklis. Dēls ne tikai tur tālajā svešajā zemē sēž pie tās cūku sīles un vaimanā un saprot, ka viņš ir pagalam un beigts, bet viņš atgriežas atpakaļ pie tēva. Viņš saprot, es vairs viens nevaru. Man ir vajadzīgs kaut kas, kas neesmu es. Man ir vajadzīgs kāds, kas ir stiprāks par mani. Man ir vajadzīgs mans tēvs. Paldies Dievam, jāsaka, šis pazudušais dēls, viņam bija pieredze ar tēvu. Viņš zināja, kas ir viņa tēvs. Viņš pavisam noteikti zināja ceļu atpakaļ uz mājām. Bet šo līdzību, kā jūs zinat, Jēzus stāsta, lai iedrošinātu visus tos, arī dzan, kuri jūtas apmaldījušies, kuri jūtas pazuduši, kuri varbūt atrodas pirmajā punktā. Jā, es esmu bezspēcīgs pret tik daudz ko savā dzīvē. Un tad Jēzus saka, tad lūk, ir ceļš pie tēva. Ir ceļš pie kā, kas ir daudz augstāks, varenāks un stiprāks par sevi. Mēs pārliecinājāmies, ka tikai spēks stiprāks par mums var atgriezt mums veselo saprātu. Un redziet, viņi šajā formulējumā lieto ļoti abstraktu vārdu – spēks. Un tikai vēlāk viņi lieto vārdu Dievs – un arī uzreiz piebildīs, ka Dievs, kā mēs viņu saprotam. Bet viņi lieto šo ļoti abstrakto vārdu spēks, labi apzinādamies, ka ne visiem cilvēkiem ir, ne visi cilvēki to kaut ko augstāko prot nosaukt vienā vārdā. Un viņi saka, lai kas tas būtu priekš tevis? Vai tas būtu kāds cilvēks? Vai tas būtu Dievs, kur tu pazīsti? Vai tā būtu organizācija? Lai kas tas tavā dzīvē būtu, tev ir jāsaprot, ka ne tu pats. Un, draugi, tas nav kaut kas ļoti intuitīvi priekš mums. Intuitīvi priekš mums būtu es pats, es pietiekam gudrs, es pietiekam izglītots, es pietiekam stiprs, es pietiekam varošs, es pats taču zinu, varu. Nē, vienā brīdī es nevaru. Un man tas ir jāapzinās. Bez šī nenotiek izaugsmes. Diemžēl. Un man atkal jāsaka, man jābēdina cilvēki, kuri kādreiz jautā, piemēram, iesvētas mācībā, kad es viņiem stāstu dažādas lietas. Mācītāji, vai pie Dieva bez ciešanām nevar nonākt? Nu tā, ka tā pasmuko, nu tā skaisti. Caur laulībām, baznīcā, jo lielākā daļa viņi nāk laulāties. Un tāpēc viņi grib iesvētīties, jo viņi nedabūna gala produktu. Bet tā viņi tā iedomē, bet nu, mācītājs stāst visas labas lietas, Dievs labs un mīlestība un šis un tā. Un tad mācītājs kaut kādā brīdī sāk runāt par ciešanām, par grūtībām, par to. Un tā viņi jūtas mazliet apjukuši. Bet vai tiešām pie Dieva nevar nonākt nu, tā skaisti, bez tām ciešanām un grūtībām? Un tad man jāsaka nē. Man jāsaka nē. Jo dzīve ir grūta. Un kaut kādā brīdī cilvēks sastapsies ar savas dzīves vislielākajām grūtībām. Agri vai vēlu, vai tas būs dzīves sākumā, vai vidū, vai beigās vienalga. Bet kaut kādā brīdī cilvēks sastapsies ar savas dzīves vislielākajām grūtībām, kurām viņš nespējas iziet cauri pats, un tikai tajā mirklī viņš sapratīs, kas ir Dievs. Līdz tam Dievs viņam būs tikai skaists jēdziens, laba doma, forša ideja, varbūt kaut kāds tāds tā kā tāda gara nūja, ar kuras palīdzības varu aizsniegties pēc tā, ko pats nevaru, bet tikai tad, kad viņš būs izgājis dzīves
tumšākajai pieredzei cauri un tur salūzis. Un tas ir tas, ko visa kristīgā pieredze apzīmē ar šo miršanas tēlu. Tad, kad tu būsi nomiris pats sevī, tikai tad tu sapratīsi, kas ir tas Dievs, par kuru tu esi līdz šim dzirdējis. Un tas ir tas, par ko runā šie punkti, par ko runā šie 12 soļi. Un mēs nolēmām, šie cilvēki saka, mēs nolēmām uzticēt mūsu gribu un mūsu dzīvi Dievam, kā mēs viņu sapratām. Jā, mēs nolēmām uzticēt, jo nav variantu. Tu saproti, nav vienkārši variantu. Vai nu tu esi beigts, vai nu tu uzticies. Tu vienkārši ļaujies. Un es šo kādreiz salīdzinu, un tas ir, kas ir ticība, draugi. Tas ir tieši tas, kas ir ticība. Šī ļaušanās, šī palaišanās vaļā, šī atvērtība. Es to kādreiz salīdzinu, ka cilvēks ir nonācis ūdenī un viņš grimst, jo viņš varbūt neprot lāgā peldēt, un instinktīvi cilvēks sāk spārdīties un mētāt rokas kājas pa gaisu un darīt visu ko, lai kaut kā noturētos virs ūdens. Bet jūs, tie no jums, kuri protat, jūs zinat, ka vislabāk var noturēties virs ūdens kā? Atlaižoties, atbrīvojoties, ievelkot gaisu un brīnumainā kārtā necīnoties, neko nedarot, vienkārši izstiepjot rokas un kājas. Un tu piedzīvo maģisku gandrīz vai brīdi. Ūdens, kurā tu slīki, ūdens tevi nes. Ūdens tevi tur. Tas tevi tur pēkšņi. Un to piedzīvot var tikai izdarot šo pretēji intuīcijai rīcību. Nevis kārpoties un spārdoties, bet atlaižoties un ļaujoties. Ļoti grūti. Ļoti grūti instinkti, visi iespējamie instinkti tajā brīdī bļauj pretī, bet tad, kad visi tavu korķi ir izsisti, un tas ir, varbūt, ar ko varētu atkal salīdzināt, tas ir tā kā izsit elektrības šos te drošinātājus. Ja? Tu esi tur ieslēdzis vienu pozīciju, otru, trešo, ceturto, nodrošinājies, visas iespējamās līnijas ir saslēgtas. Tu kārpies un cīnies pa dzīvi, tu esi kings, tu esi valdnieks, tu pats visu vari, tu visu dari, tu tev ir spējis, tur elektrība, tur, jā, tur elektrība, tu pilnīgi zum, visur iet. Un tad vienā brīdī tāds spēriens, tumšs, visi korķi ir izsisti. Tas ir tas. Tas ir tas. Tas ir tas, pa ko runā šie cilvēki. Tas ir tas, caur ko mēs nomirstam. Un tas ir vienīgais, tās ir vienīgās durvis, tas ir vienīgais ceļš uz augstām celšanos. Caur miršanu, caur nomiršanu sevī. Caur bezspēcību. Es esmu pagalam, es esmu beigts. Ja kāds mani var nest, lai viņš nes, es pats sevi nevaru. Ir kaut kas augstāks, kas mani var nest. Mēs nolēmām uzticēt mūsu gribu un mūsu dzīvi Dievam, kā mēs viņu sapratām. Mateja evaņģēlija 7. Nodaļā, tur ir skaistās rindas, 7. 8. Pantā, kur Jēzus runā par klaudzināšanu, lūkšanu, meklēšanu. Ja tu to dari, viņš saka, un es domāju, tas ir liels iedrošinājums, ko viņš mēģina pasacīt. Ja tu to dari, ja tu lūksi, tu piedzīvosi, ka atbildēs. Ja tu klaudzināsi, tu piedzīvosi, ka atver. Ja tu meklēsi, tu atradīsi. Uzdrīksties. Tu varbūt esi pirmajā solī, tu esi izmisumā, bet, zini, turēs tām durvīm, ja tu pieklauvētu, tur būtu. Un tas ir tas, ko viņš mēģina pateikt. Un tas bija tas, ko tie cilvēki saprata. Mēs nolēmām uzticēt mūsu gribu un mūsu dzīvi Dievam, kā mēs viņu sapratām. Kā jau teicu, mūsu kultūra, mūsu rietumu kultūra, nepārāk kaut kā tā laipni vai atzinīgi vērtē vai raugās uz cilvēkiem, kuri, tā sakot, netur lietas savās rokās. Ja? Mēs esam pieraduši tā, ar tādu pašu, tādu iekšēju, tādu dzinuli darboties un strādāt. Un ja kāds te sāk runāt,
par paļaušanos un uzticēšanos mēs kļūstam bažīgi. Ja? Bet personīgi vienā brīdī šis mirklis ir jāpiedzīvo, bez tā nekas nenotiek. Un tad ceturtais, ko šie cilvēki darīja, viņi saka, mēs veicām dziļu un bezbailīgu savu morālo inventarizāciju. Korķus izsita, mēs sapratām, viss ar mums ir cauri, mēs esam bezpalīdzīgi. Tad mēs pārliecinājāmies, ka ir kāds augstāks spēks, uz ko vienīgo mēs varētu paļauties, jo nekā cita vairs nav. Un tad mēs vienkārši atlaidām, mēs vienkārši ļāvāmies, mēs vienkārši palaidām visu vaļā, mēs uzticējāmies. Un mēs pēkšņi jūtam, mēs neesam nogrimuši. Bet kas ir tas, kas nav nogrims? Kas tad es esmu galu galā? Kas ir tas, ko tas kaut kas augstākais šobrīd tur savās rokās? Un varbūt pirmo reizi mūžā pēc tā drošinātā izsišanas, pēc tās nomiršanas, varbūt pirmo reizi mūžā mēs esam sakontaktējušies ar sevi. Jo līdz tam mēs dzīvojām ilūzijās par sevi. Līdz tam mēs dzīvojām priekšstatos par sevi. Tad, kad visa tā virsbūve ir ar buldozeru noslausīt nost, beidzot mēs esam tikuši varbūt, a kas ir tas, kas šobrīd vēl ir dzīvs? Kas es esmu? Mēs veicām dziļu un bezbailīgu savu morālo inventarizāciju. Kāda tad ir bijusi mana dzīve līdz šim? Un atkal Mata evaņģēlija 7. Nodaļa, 3. Pants, atkal mums labi zināmie vārdi, kur Jēzus runā par gruzīti, jeb skaidu otra acī, ko mēs pamanām. Un viņš saka, bet klausies, draugs, tev tāds pašam tāds baļķis tā kā tur drēgojās no acis laukā. Tu to neredzi, ne? Tu tā skaidri ieraug to skabarku, bet baļķis, ko tu to ar to baļķi? Ā, jā, baļķis manā acī. Ja? Manā acī ir baļķis. Un kā teologs Richards Rohr saka, ceturtais solis šajā 12 soļu programmā ir ieraudzīt beidzot to baļķi savā acī. Kāpēc? Lai tu pārstātu vainot, apsūdzēt, noliekt un mēģināt pārvietot problēmu kaut kur citur. Tas baļķis, draugs, ir tavā paša acī. Tur ir problēma. Tavā acī, tavā galvā. Nevis tur pie tā cilvēka skabargas un ne pie tā cilvēka gruzīša. Nē, tavā acī ir problēma. Tur. Ak tā. Tāpēc es domāju, ka vienmēr griežu galvu kaut kur atsitās un īsti nevar pagriezt līdz galam. Ja? Kaut kur vienmēr kaut kas atsitās. Baļķis manā acī. Un atkal jāsaka, nav viegla šī morālā inventarizācija. Un saprotiet laika gaitā, jo šie soļi, kas ir aprakstīti, tie jau nāk, tiem jau ir vairāk kā 100 gadu vēsturi, bet laika gaitā dažādas anonīmo grupas un šie 12 soļi beigās ir paņemti uz jebkuru atkarību, uz jebkuru cilvēku dzīves problemātikas sfēru. Protams, ka laika gaitā izstrādājas kaut kādi apakšpunkti, kaut kādi smalkāki paņēmieni un nianses, kaut kādi papildus jautājumi, kuri tiek iedoti, kuri tev var palīdzēt šos punktus iet un pildīt. Un normālos apstākļos, ja jūs nonākat vienā 12 soļu programmā, tad jums piestiprina kādu sponsoru, tā saucamo, jeb cilvēku, kurš pats jau ir izgājis tam cauri. Tikai tā tas darbojās. Tev ir jābūt līdzās, ja tu gribi iet cauri 12 soļiem, tev ir jābūt blakus cilvēkam, kurš kļūst par tavu mentoru, kurš kļūst par tavu vadītāju, kurš pats ir izgājis šo karti, šo ceļu, kurš zina, ko tas nozīmē, kurš zina, ko nozīmē justies šajā stadijā, kurš zina, ko nozīmē justies tajā stadijā, ka te tev gribēsies bēgt, šeit tev gribēsies melot pašam sev, šeit es tev iedošu papildus jautājumus, tie tev iedos drosmi, ka tu var tikt uz priekšu. Viņš ir cilvēks, kurš zina, ko nozīmē iet cauri šiem soļiem. Jo tie nav viegli. Šie soļi nav viegli.
Un visbeidzot, piektais solis, mēs atzinām Dieva, sevis un vēl kāda cita cilvēka priekšā savu nodarījumu īsto dabu. Dieva, sevis un vēl kāda cita cilvēka priekšā savu nodarījumu īsto dabu. 32. psalmā, vecajā derībā, ir tās skaistās rindas, kur psalma autors saka, ka tik ilgi, kamēr es klusēju, mani kauli panīka. Tik ilgi, kamēr es nevienam neko nesacīju, kamēr es izlikos, ka visi kārtībā, problēma kļūt tikai aizvien lielāk un dziļāk. Un tad viņš saka, un tad vienā brīdī es izstāstīju. Es izstāstīju Dievam, es atklāju savu sirdi, es vienkārši nevarēju vairs to nastu nest, un es piedzīvoju, ka šī nasta no manis tiek noņemta. Tā ir milzīga brīvība, kuru piedzīvo cilvēks, kurš ir sajūts mirkli, ka viņš ir nesis ilgus gadus šo nastu sevī, un kurš beidzot ir atradis kādu, kuram viņš drīkst uzticēties. Milzīgs atbrīvojošs mirklis. Kādi no jums līdzdalīja savus dzīves stāstus vakardien? Kādi no jums to darīja droši vien pirmo reizi? Un kādi no jums varbūt piedzīvoja, kā tas ir, ka beidzot tu vari kādam pastāstīt, kas ir noticis tavā dzīvē? Un kādi no jums to piedzīvoja kā milzīgu, patiešām atbrīvojošu notikumu? Bet šie cilvēki arī bija pamanījuši, droši vien ļoti godīgi atkal ieskatoties sevī, ka dažkārt pateikt Dievam nemaz nav tik grūti. Nu, īpaši tad, ja tev ir tādi izplūduši priekšstati par Dievu, bet pateikt otram dzīvam cilvēkam atklāt sevi ir daudz, daudz grūtāk. Un viņi bija atklājuši un sapratuši, ka atkarības šo riņķi var pārraut tikai vienā veidā. Tu viņu pārgriez tajā mirklī, kad tu savu problēmu izstāsti dzīvam cilvēkam. Tad šis riņķis pārtrūkst efektīvāk nekā tad, ja tu šo problēmu nēsā sevī, bet it kā stāsti Dievam. Bet viņi vienalga riņķo pa tavu iekšienu šī problēma. Tas aplis, tas cikls, kas tur iekšā vārās, jo tur tai atkarībā ir sava dinamika, tur ir sava loģika, kā viņa tur kulminē, kā viņa tur piedzīvo kaut kādas kritienas un cēlumus. Un tas ir tāds mūžīgs aplis. Un to apli var pāraut tad, kad tu to uztic un izstāst kādam. Tu to izlaid ārpus sevis. Un pārtrūkst, vismaz uz laiku, uz mirkli, pārtrūkst tā dinamika, kura dzenāja visu to problemātiku pa tavu iekšienu. Jēkaba vēstulē 5. Nodaļā tur ir iedrošinājums uzticēties vienam otram, izsūdzēt vienam otram grēkus. Bet atkal tas ir jādara tur un tad, kur mēs zinām, mēs spējam un varam šim pretī stāvošajam cilvēkam uzticēties. Jo Jāņa evaņģēlija 20. Nodaļā savukārt, Jēzus atgādina vienu ārkārtīgi nopietnu lietu. Jāņa evaņģēlija 20. Nodaļa, 23. Pants, mums rāda, kā Jēzus dod mācekļiem svēto garu, kā tur ir sacīts, un tad viņš saka, kam jūs grēkus piedosit, tiem tie būs piedot. Kam tos paturēsit, tiem tie paliks. Bet viņš to nesaka ar to domu, ka jums tā ir jādara, kādiem jāpiedod vai kādiem nav jāpiedod. Viņš tikai parāda šo milzīgo atbildību, kādu viņš ir uzticējis mācekļiem. Vai šo milzīgo atbildību, kāda piemīt cilvēkam, kad kāds viņam kaut ko stāsta. Kad mēs vēršamies pie otra cilvēka, esam atvēruši savu sirdi, esam uzticējuši viņam savu dzīvi, un ja šis pretējais cilvēks mums izrāda tādu attieksmi un uzvedību un rīcību,
kura mums liek saprast, nē, es esmu slikts, ar mani joprojām nav labi un nebūs labi, tad tas ir veids, kā mani grēka man tiek paturēti. Un tā ir milzīga atbildība uzticēt otram cilvēkam savu dzīvi. Un vēl milzīgāka atbildība ir klausīties otra cilvēka dzīvi un piedot viņam viņa dzīvi. Tas ir, ko mēs darījām dievkalpojuma laikā. Tavi grēki tev ir piedoti. Tas ir tas, kas mums ir jādzird. Jo tas ir tas, kas vienīgais mums var dot iedrošinājumu iet uz priekšu. Pārāk daudz, pārāk bieži savā ikdienā mēs paturam viens otram grēkus. Daudz biežāk, draugi, nekā mēs to domājam, mēs paturam viens otram grēkus. Labprāt paturam viens otram grēkus. Pieminam labprāt viens otra grēkus. Prasam norēķinu labprāt par viens otra grēkiem. Un rezultātā dzīves ir postošas. Un tas ir tas, ko Jēzus tajā brīdī saka. Atlaidīsiet, būs atlaisti. Paturēsiet, paliks. Mēs atzinām Dieva, sevis un vēl kāda cita cilvēka priekšā savu nodarījumu īsto dabu. Un to jums pateiks ne tikai 12 soļi, to jums pateiks arī Bībele, un to jums pateiks arī jebkura terapija, jebkurš padomdevējs, jebkurš konsultants, ka tikai tad, kad mēs esam bijuši godīgi pret sevi un atklāti, un esam varējuši to izteikt un izstāstīt, tikai tur tajā mirklī parādās tā iespējamība tam aplim tikt pārtrauktam. Un vēl viens tāds skaists teikums no Richarda Rohra. Dievs mūs nemīl tāpēc, ka mēs maināmies. Dievs mūs mīl, lai mēs mainītos. Tas nav tā, ka viņš uzstād nosacījumu. Ja tu izmainīsies, tad es tevi mīlēšu. Nē, ir otrādi. Viņš saka, es tevi mīlu, lai tu mainītos. Grēki tiek piedoti, lai mēs varētu mainīties. Tas ir tas mīlestības impuls, kurš mūs atbrīvo un ļauj mums iet uz priekšu. Sestais solis, un mēs bijām pilnīgi gatavi, lai Dievs noņemtu visas šīs rakstura vainas. Jūs ievērojat, kādas nianses ir šajos soļos. Tas nav tā, ka, man ir slikti, es uzticējos Dievam, āmen, punkts, visi kārtībā. Tas ir ļoti smalks plūdums, ļoti smalks dvēseles ceļš, kurā nomaldīties, aiziet pēkšņi pa nepareizot aciņu ir ļoti viegli. Tu it kā sāc visi pareizi un pēkšņi tu atopies, tu esi tur, kur biji. Tu esi aizgājis vienā brīdī pa vienu nepareizu aciņu. Tāpēc tik niansēti ir šie soļi. Protams, mājās jūs varēsiet tos atkal pārlasīt un varbūt pārdomāt vēl padziļinātāk, bet mēs bijām pilnīgi gatavi, lai Dievs noņemtu visu šīs raksturu vainas. Lai Dievs noņemtu. Nevis mēs paši, ziniet, es te baigi domāju, man ir tādas kaislības, šitādas, nu tā, es tad darīšu tagad to, šito, rezultātā sačiņīšu pats sevi, sakārtošu, salabošu pats sevi. Dievs noņems visas šīs raksturu vainas. Un tā ir tā, ļoti, jāsaka, šī smalkā niansa, šī smalkā robeža, kuru mazliet mēs jau dzirdējām pieskaramies piekdienas vakarā. Kas tad īsti maina mūs? Mēs paši sevi mainam vai Dievs mūs maina? Realitāte, dzīve, kas ir tas? Un interesanti, ka protestantiskā teoloģija vienmēr ir uzsvērusi šo Dieva aktivitāti vispirms. Dieva aktivitāte. Viņš ir tas, kurš mūs glābi. Ne mēs paši sevi. Viņš. Un Richards Rohrs tā mazliet varbūt ironiski gandrīz vai saka, viss, kas mums būtu jādara, ir jāpavācās nost no ceļa, lai dvēseli varētu uzņemt pareizo virzienu. Viņš saka, žēlastība ir klātesoša mūsu dzīvē jau. Tā tur jau ir no bijusi no paša pirmsākuma.
Dievs mūs nekad nav pametis, viņš vienmēr ir ar mums. Mēs esam tie, kas esam to ceļu nobloķējuši. Pavācies malā no savas dvēseles ceļa, lai Dievs var viņu vest. Un tā ir tā lielākā problēma. Mēs dzīves laikā sabūvējam mūrus paši sev apkārt. Skatamies pa šaurām tādām šaujam lūciņām ar lielgabaliem ložmetējiem rokā gatavu nošaut jebkuru, kurš ielauzīsies mūsu teritorijā. Un mēs tādā pašā veidā bieži vien raugāmies uz Dievu. Bet tas svarīgākais ir to mūri nojaukt. Ļauties tai Dieva žēlistībai. Un tas ir tas paradoks. Paradoks, par kuru runā arī manis iepriekš minētajā grāmatā Scott Specks. Nepozicionēdamies nemaz kā kristīgs cilvēks, pozicionēdamies izteikti strikti kā profesionāls psihologs un psihoterapeits, viņš saka, ka viņš pats ir izbrīnīts. Viņš ir izbrīnīts par to, cik daudz dzīvē ir žēlastības. Visa loģika teiktu, tur visam ir jābūt pa galam, tur sen visam jābeidzās, tur visam sen jau bija jānotiek nelaimē, tur visam bija jāsabrūk, un par spīti tam nē. Tur dzīvo, tur izdodās, tur sanāk. Un viņš saka, mums ir jābūt vienkārši redzīgiem, lai pamanītu, ka žēlastības ir vairāk mūsu dzīvē, nekā mēs to esam līdz šim domājuši. Un tas ir tas, ko šis punkts, ko šie cilvēki savu šo soli gribēja pateikt. Mēs bijām pilnīgi gatavi, lai Dievs noņemtu visas šīs raksturu vainas. Mēs zinām, tur ārpusē ir žēlastība. Mēs tikai esam tai noslēgušies, ja vien mēs varētu atvērties. Un nav jau varianti, ja mēs esam dzīves zemākajā punktā. Un tad mēs pazemīgi lūdzām viņu atbrīvot mūsu no trūkumiem. Tas ir septītais solis. Septītais solis mēs pazemīgi lūdzām viņu atbrīvot mūsu no trūkumiem. Tēvreiz lūkšanā tur ir tā lūkšana dod mums mūsu dienišķo maizi šodien. Un ja mēs sakam šo lūkšanu dod mums mūsu dienišķo maizi, mēs sakam to, un tas paredz, ka tā dienišķā maize tur ir pieejama. Jēzus nebūtu citkārt sacījis un mācījis tā lūgt, ja tā maize tur jau nebūtu paredzēta, ka tā nebūtu tur jau pieejama. Tāpēc šī lūkšana. Tāpēc arī mēs, cilvēki, kas ir dzīves salausti, cilvēki, kur jūtas bezspēcīgi un saprot, ka nespēj kontrolēt kaut kādus savus dzīves aspektus, viņi drīkst lūgt pēc žēlastības, jo tur tā ir paredzēta. Tur ir paredzēts tas, ka ir iespēja tikt no tās bedres laukā, ir iespēja dzīvot citādāk. Un mēs pazemīgi lūdzām viņu atbrīvot mūsu no trūkumiem. Astotais solis jau varbūt netik daudz uz sevi vērsts, un lai gan arī tomēr daļēji, mēs sastādījām visu to cilvēku sarakstu, kuriem bijām darījuši ļaunu, un vēlējāmies atlīdzināt viņiem visiem. Parasti mēs sastādām cilvēku sarakstus, vai ne? Mēs sastādām, varbūt ne tā uz papīra lapas, bet savā galvā noteikti, mēs atzīmējam tos cilvēkus, kuri mums ir nodarījuši pāri. Šāds sarakstiņš mums katram ir. Garāks vai īsāks, bet noteikti katram. Tā vietā, lai papildinātu atkal sarakstiņu ar visiem, kuri man ir darījuši pāri, labākais, ko es priekš savas izaugsmes varu darīt, ir izveidot citu sarakstu. Kas ir cilvēki, kuriem es esmu darījis pāri? Paskatīsimies no citas perspektīvas. Es esmu darījis pāri. Un tad strādāt ar šo sarakstu tālāk. Un tas ir milzīgs pavērsiens. Tas ir
pa 180 grādiem pavērsiens. Jo saprotiet, tas nozīmē man pēkšņi saprast, nevis es esmu upuris, nevis es esmu nabadziņš, kuram dzīve dara pāri, dievs dara pāri, kaimiņš dara pāri, kolēģi dara pāri, sieva dara pāri, svešinieki dara pāri, visi dara pāri, es nabadziņš. Man ir tik grūti, nu kā var nedzert, ja? Kā var kaut ko tur nedarīt? Skaidrs, vienīgais patvērums, ja? Tāpēc, ka es esmu upuris, man visi dara pāri, saraksts ir garum garš. Citādāk es nevaru izdzīvot. Bet nē, es neesmu upuris. Es piepeši atklāju, es pats daru pāri citiem cilvēkiem. Es esmu, jā, varmāka vienā brīdī. Sāpīga atziņa, ļoti sāpīga, bet atkal atbrīvojoša. Atbrīvojoša tādā ziņā, ka patiesība. Ja es esmu cilvēks ar problēmām, ja es esmu cilvēks ar kaislībām, ja es esmu cilvēks ar atkarībām, ja es esmu cilvēks ar ēnām, tas nevar neatstāt iespaidu uz manu līdzcilvēku dzīvēm. Nevar neatstāt. Es varu izlikties, ka nē, es varu neredzēt, es varu būt akls pret to, bet realitātē tas nevar neatstāt iespaidu, traumējošu, sāpīgu iespaidu uz līdzcilvēkiem. Kad es to ieraugu, tas ir sāpīgi, bet atbrīvojoši. Jo piepeši man parādās viens konkrēts liste, vien konkrēti cilvēki, kur es varu kaut ko darīt, beidzot lietas labā. Un darīt nevis tādā atkal sevis mānīšanas un acu aizliešanas nozīmē, bet darīt, lai atrisināt. Lai atmaksātu, lai samaksātu par pāri nodarījumiem, kurus es esmu darījis. Atcerieties, tas būs pēc tam, tas būs nākamais solis, to es pateikšu pēc tam par to atcerēšanos. Bet Mata evaņģēlijā Kalnas prediķī 5. Nodaļā, tur ir tie zīmīgie vārdi, kad tu upurē uz altāra, un piepieši tu atceries, ka tavam brālim ir kaut kas pret tevi. Tad atstāj upuri, aizej izlīkst ar savu brāli, un tad nāc atpakaļ. Sajūta, Jēzus saka, es garantēju, būs pilnīgi cita. Pilnīgi cita sajūta, ka tu šo gājienu būs paveicis. Tu atnāks atpakaļ pie altāra ar pilnīgi citu sajūtu. Un tāpēc arī dievkalpojumā ļoti bieži un mūsu gadījumā dievkalpojumā 12. Miera sveiciens, vai ne, pirms vakarēdiena. It kā formalitāte, it kā, nu, tur sveši cilvēki kaut kā stāv blakus, tā, nē, miers ar jums, tā, paspiežam rokas, tā, kaut kā, miers ar jums. Bet iedomājieties, jūs esat atnākuši kopā uz dievkalpojumu, nu, tā, aiz ieraduma ar tuviem cilvēkiem, tur bijis kāds skandāls, kāds kašķis, un tagad ir šī vieta. Miers ar tevi. Miers ar tevi. Nu, būtu baigi tā grūti, tu justos pats slikti, ja tev būtu, nu, tik ļoti jāliekuļo, jo teksts tev liek to sacīt. Sirds negribās. Tad tajā brīdī tu, nu, labi, nu, tu nospļaujies un saki, jā, miers ar tevi. Labi, lai paliek, lai tas viss ir tur, kur tas bija. Un mēs izlīkstam. Mēs iesim pie vakarēdienu, mēs iesim pie dievgalda. Miers ar tevi. Formalitāte un vienlaikus leģitīma iespēja izlīkt. Vai ziniet, kā kādreiz tas ir? Izlīkt gribās, bet nu tā kā cīņas elementi prasa vēl, nu ka nevar. Ja? Tas tā ļoti bieži, tas pie tādas savstarpējo cīņu stratēģijas piedarās. Ja? It kā jau pašam kašķis ir tik tālu, bet nu nedrīkst tev pozīcijas atdot. A te pēkšņi dievkalpojumā drīkst. Ja? Vajag. Cik atbrīvojoši, ja? Beidzot, miers ar tevi. Tātad mēs sastādījām visu to cilvēku sarakstu, kuriem bijām darījuši ļaunu, un vēlējāmies atlīdzināt viņiem visiem. Un devītais, nākamais solis saka, mēs atlīdzinājām šiem cilvēkiem, kur vien iespējams, izņemot gadījumus, kad tas varēja kaitēt viņiem vai citiem. Kur vien iespējams atlīdzinājām, tik ar vienu izņēmumu. Mēs negājām un neko nedarījām
ja skaidri zinājām, ka tā rezultātā viņiem kļūs vēl sliktāk. Tā kādreiz arī mēdz būt. Tu esi kaut ko nodrījis kādiem cilvēkiem, nu tie cilvēki ir mēģinājuši ar to tik galā, tu esi tur ignorējis visu to, un tagad paiet kaut kādi gadi, un tu esi sastādījis listi un sarakstu, un tur ir iekļauts šis cilvēks, un tagad tu domā, nu tad es iešu, un tagad mēģināšu to situāciju kaut kā vērst par labu. Bet tas, ka tu tur aizies, un tas, ka tu to izdarīsi, tas var izrādīties visu atkal sabendē, sabrucina, atkal uzjundī, atkal sākās jaunas peripētijas, un atkal viss kļūst tikai sliktāks. Vai uzplēš varbūt tajā cilvēkā rētas, kuras jau bija tā kā aizvilkušās, ja? Un tu atnāci un sasveicinājies un teici, nu kur tev tā rēta? Ja? Un mazliet tur varbūt vēl kaut ko, un tad, nu, tad es aizšūšu ciet, ja? Nu nav pareizi, nav pareizi, tas nav pašmērķis, nav pašmērķis. Mērķis ir, ka tu dari kaut ko, kas sakārto šīs attiecības. Un ja tava saraksta rezultātā un tavas rīcības rezultātā attiecības tikai kļūst sliktākas, tad tas nav jādara. Tas nav mērķis. Mērķis ir sakārtot, atlīdzināt, lai paliek labāk starp jums abiem. Un tagad gan atceraties Lūkas evaņģēlija 15. Nodaļu, pazudušais dēls, tur prom svešumā, visu pazaudējis, saprot, ko ir izdarījis, zemāk vairs krist nav kur, saprot, ka tur ir tēva mājas, tēvs ir kaut kas, kas ir lielāks un stiprāks par viņu, viņš nāk atpakaļ, un ko viņš teiks? Tēvs, es esmu grēkojis pret debesīm un pret tevi, es neesmu cienīgs saukties par tavu dēlu, pieņem mani kā vienu no saviem algāģiem. Es atstrādāšu. To, ko tu man iedevi, es strādāšu kaut vai līdz mūža beigām, bet es gribu tev atdot atpakaļ. Es gribu atstrādāt. Es gribu, lai mēs esam kviti, tā sakot. Es gribu, lai ir izlīdzinātas attiecības. Un tas tā ir, ka viena lieta ir saprast, un viena lieta ir piedot, un viena lieta ir lūgt piedošanu, bet dažkārt fiziskā realitātē tur ir lietas, kas par palikušas. Kuras var izlabot. Tur ir kāds parāds, varbūt, kas ir jādod, tur ir kaut kas salausts, kas ir jāsalabo. Fiziskajā realitātē var būt sekas tādas, kuras ir iespējams salabot. Kādreiz nav iespējams. Skaidrs, kādreiz pietiek tikai ar atvainošanos un piedošanu. Lielāko tiesa ar šiem pietiek. Jo lielākoties parādi, kurus mēs viens otram saražojam, nemaz nav atdodami, diemžēl. Viņi pat nav izlabojami. Tur nekādu norēķinu tu pat nevar pieprasīt. Jo tie parādi ļoti bieži ir nevis tur fiziski, mantiski, bet viņi ir emocionāli. Kāds kādu ir aizskāris, apvainojis vai kā citādi izdarījis pāri, viņi nav atmaksājami. Viņi ir tikai atlaižami. Un tas ir, kas ir piedošana, un tas ir, kas ir piedošanas lūkšana. Un desmitais solis, mēs turpinājām pašanalīzi, un kad kļūdījāmies, to tulīt atzinām. Tātad mēs neapstājāmies. Mēs neteicām, nu es baigais malacis, nu vispār, ja nu ir kāds malacis, tad tas esmu es. Es taču cilvēku sarakstu sataisīju, es taču aizgāju pat atvainojos. Nu, viss ir kārtībā, vienkārši dzīvoju uz priekšu, ja? Es esmu pilnīgi cits cilvēks, ja? Nē, mēs turpinājām pašanalīzi. Un kad kļūdījāmies, to tulīt atzinām. Sev, Dievam, un arī varbūt tam trešajam, ja tur kāds vēl ir bijis iesaistīts. Un, draugi, tas atkal nozīmē, tas liecina, ka, lūk, te ir mums darīšana ar cilvēkiem, kuri jau ir aizgājuši kādu ceļu uz priekšu savā dvēseles izaugsmē. Viņi ir realisti. Viņi nedzīvo ilūzijās. Mēs kļūdāmies. Dziņas mūsos joprojām ir.
kaislības joprojām mūsos ir. Mocītāji joprojām ir mūsu vidū un mūsos. Tas viss ir. Rētas ir palikušas. Bija tāds jauks piemērs par eneagrammas tipu kā rētaudu. Jā, fiziskajā miesā, ja tev ir bijis pušums, tur ir rēta palikusi. Tu no viņas nevar tikt vaļā. Nu, ja tā varbūt ir mazītiņa, nezinu, bet ja tā ir nopietnas pušums, tur ir rēta, tu, viņa tur ir. Tu no viņas netiec vaļā. Ja tu viņu gribi izoperēt, tur atkal būs rēta, vēl lielāka. No tās tu nekad netiks vaļā. Mēs turpināsim kļūdīties, bet mēs būsim redzīgi cilvēki. Baļķis būs vismaz apzāģēts, ja neizņemts pilnībā ārā, būs kļuvis vieglāk skatīties apkārt pasaulē, būs kļuvis vieglāk varbūt redzēt. Mēs būsim kļuvuši par redzīgākiem cilvēkiem. Un manis minētais Richards Rohrs piedāvā tādu vārdu spēli, tas gan ir vairāk varbūt angļu valodā, ja arī faktiski latviešu valodā arī, viņš saka nevis sirdsapziņas pārbaude, bet apziņas pārbaude. Varbūt pat ir svarīgāk. Apziņa, sirdsapziņa. Viņš saka apzināšanās, ka mēs spējam apzināties, mēs spējam filmēt to, kas notiek. Ir pietiekami gaismas, lai mēs spētu redzēt to, kas notiek. Ir varbūt daudz, daudz, tā ir primārākā lieta, svarīgākā lieta. Būt redzīgiem, staigāt gaismā, spēt redzēt realitāti. Jā, ar mani ir tā, kā ir. Es tur kļūdījos, un te es nesmu nokļūdījies, un te atkal ir kaut kas aizgājis pa pieskari. Bet es vairs neizliekos, es neslēpjos, es nemēģinu tēlot un izlikties un mānīt sevi un citus un zenāt sev pa to apli, pa to ciklu. Nē, es momentā, kā tas notiek, es runāju ar kādu, es atkal griežu to apli pušu, es atkal mēģinu atkal pārtraukt to visu. Tikai tā tas var notikt. Citiem vārdiem, vērojiet sevi objektīvi, mierīgi un līdzjūtīgi, Rors saka. Vērojiet sevi. Skatieties uz sevi, vērojiet sevi. Pēc iespējas objektīvi, mierīgi un līdzjūtīgi. Un 11. Solis. Mēs centāmies ar lūkšanām un pārdomām, pilnveidot mūsu apzināto saskarsmi ar Dievu, kā mēs viņu sapratām. Lūdzot tikai uzzināt viņa gribu par mums un spēku to izpildīt. Ar lūkšanām un pārdomām pilnveidot mūsu apzināto saskarsmi ar Dievu, lūk, kur ir atslēgas vārdi. Un tā ir tā smalkā robeža. No vienas puses, jā, mēs esam atbildīgi. No vienas puses, jā, mums fiziski kaut kas ir jādara. Jālasa Bībele, jālūdz Dievs, jāiet uz sapulcēm, jāiet uz baznīcu, jāiet uz dievkalpojumiem. Mēs esam atbildīgi un mums kaut kas ir jādara. Bet nevis tā rezultātā kaut kas mainās. Tie ir tikai instrumenti, ar kura palīdzību mēs esam Dieva tuvumā. Un Dievs ir tas, kas maina. Tie ir instrumenti, ar kuriem mēs turam savas acis vaļā. Tie ir instrumenti, ar kuriem mēs turam savu sirdi vaļā. Tie ir instrumenti, ar kuriem mēs nonākam Dieva tūmā. Un Dievs ir tas, kurš maina un kurš veido un vada mūsu dzīvi. Un mēs tikai ko? Mēs tikai gribam būt viņa tūmā un mēģināt sadzirdēt, uztvert, kur vēl, kas ir nākamais ceļa posms, kur vēl kāda nians, ko neesam palaidzis, ko esam palaidzis garām, kas vēl man būtu jāzina. Ir tādi jauki vārdi, es nezinu, vai tie tiek piedāvēti Mātei Terēzē vai kādam citam, bet uzmani savas domas, jo tās kļūst par vārdiem. Uzmani savus vārdus, jo tie kļūst par rīcību. Uzmani savu rīcību, jo tā kļūst par ieradumu. Uzmani savu ieradumu, jo tas kļūst par raksturu.
uzmani savu raksturu, jo tas kļūst par tavu likteni. Tā ķēdīte. Domas, vārdi, darbi, ieradumi, raksturs, liktenis. Tā ķēdīte ir. Un katrā tajā ķēdes posmā mēs esam atbildīgi. Pamanīt, nepamanīt, izdarīt lēmumu, neizdarīt lēmumu, iejaukties, neiejaukties, atstāt visu pašplūsmē, neatstāt pašplūsmē. Un visbeidzot, ieguvuši garīgo atmodu, ko deva šie soļi, mēs centāmies nest šo vēsti grēciniekiem, mēs varētu teikt, un pielietot šos principus visur. Ja? Tātad šos 12 soļus pielietot visur. Mēs piedzīvojām, ka kaut kādā veidā mēs izgājām šim procesam cauri, un tas mūs darīja dzīvus. Lūk, kas mūs darīja dzīvus. Lūk, kas mums atvēra acis. Lūk, kas padarīja krāsaināku mūsu dzīvi. Lūk, kas mūs atbrīvoja. Nevis mūsu atkarība, kuru mēs praktizējām. Nevis kaislība, ar kuru mēs centāmies visu atrisināt, kā vienīgo instrumentu. Šie 12 soļi, šis process, šī dzīve, tā bedre, tās bailes, tā atvērtība, tā ļaušanās, tā uzticēšanās, tā darbošanās, tas viss process, es jūtu, šie cilvēki saka, ir darījis mūs dzīvus pa īstam. Un ieguvuši šo garīgu atmodu, ko deva šie soļi, mēs centāmies nest šo vēsti citiem, alkoholiķiem, narkomāniem, grēciniekiem un pielietot šos principus visur. Un ļoti zīmīgi, ka pašu anonīmo alkoholiķu vai šīs 12 soļu programmas ietvaros, viņi ļoti oficiāli deklarē, ka viņu, teiksim, nu, kā saka, PR vai sabiedriskās attiecības vai viņu reklamēšana, pašreklāma, viņi saka, viņi nekad nenodarbojas ar sevis reklamēšanu un nu, kaut kādā tādā veidā. Nekad neredzēsiet plakātus vai reklāmu televīzijā, tur apmeklējiet anonīmos alkoholiķus vai tur, nezinu, tur pērciet šito vai ziedojiet šitiem vai kaut ko tā. Viņi saka, vienīgais veids, kā mēs sevi reklamējam, ir caur mūsu rīcību. Vai nu mēs esam, un mums izdodas, vai nu mēs neesam, jo mums nav izdevies. Un ja mums izdodas, tā ir labākā reklāma. Tas ir vienīgais veids, kā mēs varam dabūt cilvēkus jaunus klāt, mēs vienkārši esam. Mēs esam tādi, kādi mēs esam, mūsos ir tas viss, kas mūsos ir, bet kaut kādā veidā mēs spējam dzīvot. Ar minimālu, pēc iespējas minimālu sevis traumēšanu un ar pēc iespējas minimāliem pāri darījumiem cilvēkiem mums līdzās. Kaut kā mums tas izdodās. Un izgājuši vienreiz 12 soļus, mēs ejam tos atkal un atkal un atkal un atkal. Un jūs zinat, ka viens no tādiem izteiktiem principiem ir es nedzeru šodien. Šodien. Nevis, es ziniet, esmu atpintis. Es nolēmis nekad vairs nedzert. Nekādā gadījumā šādi kaut kādi paziņojumi. Šodien. Es ceru, ka šodien es nedzeršu. Un, ja es varēju noturēties un neesmu dzēris, es saku paldies Dievam. Es esmu šodien bijis skaidrā. Es nezinu, kas būs rīt. Es piecelšos rīt no rīta un teikšu, Dievs, es gribētu arī šodien. Dod man vēl vienu dienu. Un es pazīstu cilvēkus, kuri šādā veidā gadiem ilgi spēja dzīvot un spēja labi dzīvot. Jo projām nezdami sevī šo kaislību, jo projām nezdami sevī šo mocītāju, bet tikai pateicoties šiem ļoti konkrētiem 12 soļiem,
un pateicoties tam, ka viņi atrod līdzīgi domājošus cilvēkus, viņi spēj dzīvot pēc iespējas harmonisku un citus cilvēkus un sevi neievainojošu dzīvi. Un noslēgt es gribētu ar anonīmu alkoholiku lūkšanu, kas ir viņa tāda, jau jāsaka, oficiāla. Jā. Jā, jā. Paldies, lai jums izdodas. Arī jums, lai izdodas tomēr. Un anonīmu alkoholiku lūkšana būsit dzirdējuši. Tā nav viņu pašu rakstīta. Saknes šai lūkšanai nāk, īsti nevar zināt, bet doma ir par kādu teologu. Citi gan to mēģina attiecināt uz vienu indiāņu tradīciju, bet visticamāk to ir uzrakstījis savulaik viens teologs. Dievs dod man dvēseles mieru, pieņem to, ko es nespēju mainīt, drosmi mainīt to, ko spēju, un gudrību atšķirt vienu no otra. Es domāju, tā varētu būt mūsu katra cilvēka lūkšana. Dievs dod man dvēseles mieru, pieņem to, ko es nespēju mainīt, drosmi mainīt to, ko spēju, un gudrību atšķirt vienu no otra. Paldies jums! Par jūsu pacietību, vai jums ir... Jā, jā, droši varat aplaudēt, jā, noteikti. Vai jums ir jautājumi? Ir. Pie jums? Es varu nākt arī pie jums. Iedošu mikrofonu, lai labāk var jautājumu dzirdēt. Jā, man ir jautājums, nu, man bija diezgan, sākumā es jutos aizvainots, bet pēc tam es pasmaidīju, nu, par to, ka jūs redzat, ka kā ārst, kad kā simbolu burkānu var dot alkoholu, nu, protams, tā var būt bībele vai, teiksim, dieva vārds vai beigās psihoterapeits, nu, ja ne, iespied dievu un tā, bet tas tā. Es gribēju jautāt tieši par, nu, tas viss pareizi, ko jūs sakat, ka mums vajag atlikt baudījumu un mēs esam tā iekārtot, bet ko darīt, ka, piemēram, kad cilvēks aiziet perfekcionismā, kad, teiksim, viņš visu laiku strādā, piemēram, vīrietis aicina sievieti uz randiņu vai ne, viņa saka, ne, man baigi daudz darba, man jāstrādā, nu, ko sestdien dar, nu, man tur plāni vai ne, baigi jau, kad, kā saka, uz svētdien tur vēl kaut kādu atskaitu, un kad, nu, respektīvi, ka mēs, teiksim, to padarām, bet ka mēs nepriecājamies, vai ne, un, teiksim, man patīk, kad kādu laiku Indulas mācītājs arī Bībeles vienā lekcijā teica, kad, teiksim, nu, arī mūsu draudz, nu, kā mēs ejam, pie Dieva galda, vai ne, mēs ejam tādu, nu, pilnīgi kā uz bērēm un tādi, nu, ar tādu vainu sajūtu, ka Dievs teica jāpriecājās, vai ne, kad, nu, teiksim, šeit arī draudzes nometnē bija pāris reizes, es piedāvāju improvizācijas teātru uzspēlēt, nu, daļa piekrīt, nu, paveramies vaļā, laižam, šaujam vaļā, bet daļa, nē, nu, es neesmu pieradis un tā, nu, mēs sev bloķējam, vai ne, Un, piemēram, nu arī, teiksim, es neteikšu, kura dāma vai ne, bet varbūt jūs nojautāt, viņi arī teiksim, mēs, nu, Pēdējā reize, ka mēs, nu, pie pusdienu galda tā kā gaidījām pusdienas un bijām rindā, vai ne, un izdomājām, nu, lai jautrāk uzdziedāsim kādu dziesmiņu. Uzdziedām vienu otru un tad aptrūkās, vai ne, un tad es jautāju, nu, par ko vēl varam? Sieviete teica, uzdziedāt par kaunu, nu, kauns, kauns, vai ne, un tad, vai ne, nu, kāpēc mēs nevarētu padziedāt? Nē, jautājums par to, par tiem blokiem, jā, kad ko darīt, nu, tieši par to perfekcionismu, kāpēc mēs nevaram ļaut sev priecāties, izdarot to darbu? Taisnība ir tas, ko tu saki, un kritika ir vietā, proti, atcerties pie Peka, tas pirmais, ka lūk atlikt baudījumu, ja? Bet, diemžēl, nu, tieši tā, kā tu saki, ir cilvēki, kuri saka, labi, baudījums būs tur, bet izrādās, kamēr viņi nonāk pie tā baudījuma, viņi patiesībā nekad nenonāk, jo tur to grūtību, ar ko tik galā lietu, kas ir pienākumu, un tā tālāk ir pārāk daudz, un viņi realitātē, atliek, un patiesībā
gandrīz vai atliek uz debesu valstību to baudījumu, ja? Un visu mūžu grūti, sūri, mokās un strādā, jo lūk, viņi ir pienākumi cilvēki un viņi ir upuri beigās, jo kādam jau ir jāstrādā šajā mājā, vai ne? Jā, jā, jā. Bet atceraties, uz to ir ceturtais princips pekam – līdzsvara izjūta. Ir darbs, bet ir arī atpūta. Ir rūpes un ir mājas darbi un ir pienākums, bet ir arī bauda un dziesmas un viss. Un tas ir šis elastības jautājums. Jā, un diemžēl ir cilvēki, kuri nav elastīgi. Un tā ir arī tāda, nu, rakstura lieta vai varbūt temperamenta jautājums un dažkārt pat ļoti konkrēts audzināšanas moments. Ir cilvēki, kuri neprot un varbūt pat arī, diemžēl, nekad nepratīs būt elastīgi. Nenosodīsim par to tie, kas, nu, prot būt elastīgi, ja? Un dažkārt ir arī tādi, kur ir pārāk elastīgi, ja? Viņš ir tikai tad atsper, tu var viņu vilkt uz kuru pusi gribi, ja? Un tu palaidi viņu vaļā, un viņš tur tā un tā viņš pa dzīvi iet visu laiku, ja? Bet tur jau ir tā lieta, ka tas līdzsvars. Un to, un atkal, tas ir kaut kas, ko tu vienā brīdī vai nu pamani pie sevis, vai nu kāds tev to ir pateicis, un tu to pamani, un tu sāc to apzināties, un tu vari pie tā piestrādāt, ja? Tu vari pie tā piestrādāt, un sākotnēji ziniet, kā tie cilvēki, kuri neprot būt elastīgi, un kuriem vienmēr patrāpās kāds darāms darbs, ka lūk vajadzētu tā vieta aiziet uz randiņu vai uz ballīti, tiem cilvēkiem, manuprāt, viņi sākotnēji varētu izlīdzēties, ka viņi savā kalendārā ieraksta, ka viņiem ir ballīte. Ja? Viņi, respektīvi, to ieroci, to savu plānošanu un to savu pienākumu, kas viņus tā kā grauj, viņi var sākt izmantot pret sevi. Es ierakstu savā kalendārā, es nestrādāju. Ja? Man ir randiņš, man ir ballīte, man ir dziesmas jādzied, man ir, nezinu, pūķi jāiet laist. Ja? Un tad tu iemācies to, ka var nestrādāt, var atpūsties, un tu nejūties vainīgs par to. Jo tas ir bijis ieplānots, un tas ir bijis lūk jau iecerēts, un tur ir laiks atlicināts. Un tādā veidā tu iemācies nejusties vainīgs. Un tādā veidā tu lēnām mācies arī spontāni nejusties vainīgs. Ot, man tagad jāizslauka istaba, bet man tur sauc ārā. Nē, es neiešu ārā, jo man ir jāslauka istaba. Nē, bet es zinu, ka tur ārā tas tulīt beigsies un tas būs palaists garām. A to istabu es vēl vakarā varēšu izslaucīt. Nu, tad es esmu elastīgs, es nejūtos vainīgs, es izeju ārā. Ja? Tas ir tāds atkal tāds iekšējas attīstības ceļš. Kādi jautājumi? Jā. Es varu tur nesaklausīt līdz galam to domu par to klikši no cilvēkiem, tad es saprotu tā, ka ir daļa cilvēku, nu, kam tas klikši tad neiestājās, tad faktiski viņi tā kā aiziet un pazūd. Un, nu, vienkārši tā kundzīte vēl te iejaucās, to domu nevarēja jūs saprast līdz beigām. Un tad, jā, un tad griežās pie mācītāja, un tas, protams, ir tā ir pieredze faktiski. Un tad jūs tā kā neatbildiet, bet ko tad jūs tad īsti atbildiet tiem cilvēkiem, kas griežās vai tur dēla vārdā vai vīra vārdā? Jā, nu tā kā divi jautājumi. Tā patiešām ir, ka man ir tāds labs lietas mētelis, nelīst cauri viņam. Tā patiešām ir, ka cilvēki ir, kuri nepiedzīvo šo saucamo atsitienu, un viņi patiešām degradējas savā dzīvē tik tālu, ka viņi aiziet. Tā ir realitāte. Tā ir. Un ar daudziem cilvēkiem. Neviens nevar palīdzēt. Neviens. Tu, protams, viņu var ieslodzīt fiziski. Tu viņu var fiziski apcietināt, ieslodzīt, nezinu, kaut kādā iestādē, uzlikt viņam roku dzelžus, ja? Bet to mēs tā kā vairs nepraktizējam. Ja? Mēs dzīvojam tā kā brīvā pasaulē. Bet no malas viņam neviens palīdzēt nevar. Jā, un tas ir, nu, klausieties tagad, un tad, kad kāds pie manis atnāk un man saka, lūk, mans dēliņš dzer, vai mana tur sieva dzer, vai kas tur dzer, es viņiem saku tieši to pašu, un es saku, ka, diemžēl, vienīgais, ko mēs varam, ir vērot, skatīties, un ja tā cilvēka dzīve ir pārāk destruktīva, ka tā sāk iespaidot mūsējo, un uz kārts tiek likta mūsu izdzīvošana,
vēl trakāk, mums ir jādistancējas, mums ir jāaiziet prom. Un, un tas piemērs, ko es parasti stāstu, ir šāds. Iedomājieties, jūs ejat Rīgā pa kaut kādu, nezinu, tur akmens tiltu pāri, uz jauno biblioteku skatīties vai ne, un pēkšņi dzirdat tāds plunkšķis kaut kāds. Jūs skatāties, cilvēks iekrits ūdenī. Jūs esat lielisks peldētājs, jūs nolemjat, nē, es viņu glābšu. Jūs ielecat viņam pakaļ, saķerat viņu pareizajā tvērienā, nu tad tulīt irsities augšā un, un vilksit viņu uz krastu. Bet jūs jūtat, ka tā lieta neiet, jo viņš iet dibenā. Un jūs saprotat, viņš ir piesējis pie kājām kaut kādu dzelzbetonu gabalu, ja? Un ir nolēmis padarīt savu galu. Tajā brīdī jums ir divas iespējas. Vai nu jūs turaties pie viņa un noslīkstat līdz ar viņu, vai nu jūs viņu atlaižat un uzpeldat virspusē. Divas iespējas. Jūs varat izvēlēties arī noslīkt ar viņu. Tās ir jūsu tiesības. Tad jūs ar viņu noslīkāt. Un tas ir, ko dara daudz cilvēki. To sauc par līdzatkarību. Ir atkarīgs cilvēks, un ir viņam līdzās līdzatkarīgs cilvēks. Un līdzatkarīgais cilvēks ir tāds, kurš no vienas puses visiem vaimanā, cik ir briesmīgi, bet viņš neko nedara, lai aiziet prom. Un viņš ļoti bieži slīkst kopā ar to pirmo. Un aiziet bojā divi cilvēki. Nu, variants ir otrs, ka, jā, es vienā brīdī saku, draugs, nu, ja tu esi izvēlējies mirt, es vēl negribu. Es nedomāju, ka, ka man būtu jāmirst tikai tāpēc, ka tu esi izdomājis mirt. Un es tev atlaižu. Ja tu gribi mirt, tu mirsti. Es vēl gribu dzīvot. Skarbi, dzīve ir grūta. Tā ir viņas, tā ir viņas izvēle, un diemžēl daudzi cilvēki tieši kristietībā atrod dažādus bībelē pantus un dažādas atziņas, kuras palīdz viņiem palikt viņu šajā līdzatkarības stāvoklī. Jo diemžēl bībelē ir pietiekami daudz tādu pantu, kas sākotnēji šķiet mudina uz to, bet patiesībā viņus var viegli pārprast šos pantus. Nu, piemēram, viens tāds mazliet pa citu tēmu, lai mēs nu, tā baigi šajā neieietu pārāk dziļi. Jūs zināt, ir pants, kur, ja tevi sit vienā vaigā, tu pagriez otru vaigu. Un saprotiet, tagad ir divi cilvēki. Ja? Viens ir gļēvs, un tagad viņam iesit. Viņš ir gļēvs un bailīgs, un viņam iesit pa vienu vaigu. O, viņš atcerās šo skaisto pantu. Ja tev sit vienā vaigā, tu pagriez otru. Viņš pagriež otru vaigu. Un viņš domā, ka viņš ir ļoti dziļi kristīgs cilvēks, jo viņš ir pagriezis otru vaigu. Bet patiesībā viņš ir gļēvs cilvēks, kurš vienkārši ir atradis labu attaisnojumu tam, tai situācijai. Bet ir otrs cilvēks, kurš ir uztrenējies vitādās cīņas mākslās un kuram, ja iesitīs, un ja viņš iesitīs pretī, viņš ar vienu sistienu var nosist to otru cilvēku. Bet viņam iesit, un viņš pagriež otru vaigu. No malas identiska situācija, bet pilnīgi atšķirīgs secinājums. Ja? Nu labi, tur patiesībā ir vēl trešais skaidrojums tajā lietā. Ja? Bet es tikai gribēju ilustrēt, ka cilvēka iekšējais stāvoklis ir tas, kas nosaka to patiesību. Ārē mēs varam visādus pantus un visu ko piesaukt. Da jebko, mēs esam ļoti veikli. Mūsu racionalitāte ir ļoti veikli būvēta, lai mēs spētu racionāli pamatot jebko. Ir pat tādi visādi psiholoģiski eksperimenti, kur cilvēkus nohipnotizē un, piemēram, nostāda viņu kaut kādā pozā jocīgā. Un tad viņi pamodina pēkšņi un jautā, kāpēc tu stāvi šādā pozā? A, ziniet, man tur mugura sāpēja un es tur noliecos, lai tur vai ne, vai iedod viņam rokā pannu. Un pēkšņi, kāpēc tev ir panna rokā? A, ziniet, man gribējās ēst. Momentā uz sitienu cilvēks izdomā argumentāciju, ja? Kurai nav nekāda sakara ar realitāti.
vai tālajā vigvamā arī dzird. Un tur arī ir jautājumi. Ir tomēr, ja? Tālajā vigvamā. Tas gan nebūs jautājums, kā teica, ka it kā neviens nevar palīdzēt tam cilvēkam. Nu, ja viņam nevar palīdzēt, vienīgais, kā mēs visi zinām, var palīdzēt, tad varam lūgt Dievu, lai viņš nu, kaut kādā veidā rīkojas. Daudz esmu dzirdējis, ka nu, vienkārši lūdzot Dievu, viņš rīkojas. Kaut kā vai nu viņš kaut kādā veidā mums pašiem pastāst, kā mēs varētu tam cilvēkam palīdzēt, vai arī viņš kaut kādā veidā caur citiem cilvēkiem palīdz tam cilvēkam. Vienkārši lūdzam un viss. Lūkšana, protams, ir līdzeklis, kuru mēs varam lietot ne tikai bezpalīdzības situācijā, bet arī visās citās situācijās. Bet lūkšana šai gadījumā sapratīsim pareizi. Būs palīdzējusi nevis lūkšana, bet Dievs, ja tā dzīve būs tā iegriezusies, ka tas cilvēks būs piedzīvojis to atsitienu punktu, respektīvi, tam atsitienu punktam paiet garām nav iespējams. Viņam ir jāpiedzīvo šis atsitienu punkts. Tas ir, ko es gribu teikt. Vai jūs uzskatāt, ka to vienkārši izraisīja dzīve, vai to izraisīja nejaušība, vai tas bija Dieva plāns, vai tas bija manas lūkšanas rezultāts, tam pat ir otršķirīga nozīme. Atsitienu punktam nevar paiet garām. Tu nevari palīdzēt, respektīvi, nekas pie šī cilvēka neizmainīsies, kamēr viņš nebūs piedzīvojis atsitienu punktu. Tas ir tas, ko es gribēju sacīt. Lūk Dievu, protams, jebkurā laikā, ne tikai par šādiem gadījumiem par dzīvi vispār, ja, bet principā ir jāpiedzīvo atsitienu punkts. Jā, var lūgt, lai piedzīvo atsitienu punktu pēc iespējas ātrāk, ja, teiksim tā. Dievs, ka viņam ar viņu notiek ļaunāk pēc iespējas ātrāk, ja, kaut kā tā. Jā, vēl kāds jautājums, lūdzu. Jā, es saprotu, ka tie tuvinieki, nu, vai tur draugi vai kaimiņi, ja, nu, kas redz tās šausmas, kas tur notiek ar tiem atkarīgiem cilvēkiem, tad viņi patiesībā ar to savu labo gribu iedam uz policiju un vēl vis kaut ko, tad viņi patiesībā viņam nepalīdz, vai ne? Nu, vis kaut kā tur, nu, it kā labu gribēdam, cits varbūt tur paņem pie rokas un aizdod uz mājām, aizdod naudu, vēl kaut ko, un tad viņi īstenībā tā kā palīdz viņam pat. Zināmā mērā, vai? Nu tāds tā kā replika. Es iezīmēšu to robežu, jā. Ja jūs vērojat savu kaimiņu vai radinieku un vēl kaut ko, un viņš dara visas kaut kādas tādas trakas lietas, un jūs viņu konfrontējat, respektīvi jūs minējāt iet uz policiju, tā būtu konfrontēšana ar realitāti, konfrontēšana ar sekām, tad jūs viņam palīdzat. Tik ilgi, kamēr jūs mīkstināt viņa sekas, jūs viņam nepalīdzat. Un no šejienas tas paradoks, vislabākā palīdzība atkarīgam cilvēkam ir viņam nepalīdzēt. Ja? Tik ilgi, kamēr jūs paliekat apakšā spilventiņu, kur viņam nokrist, ja? Tik ilgi, kamēr jūs drēbītes viņam izmazgājat savemtās, ja? Tik ilgi, kamēr jūs viņam aizdodat naudiņu, kamēr jūs viņu aizbildinat darba vietā, tik ilgi jūs viņam nepalīdzat. Jūs attālinat atsitiena punktu. Viņa degradācija turpinās, bet viņš diskomfortu neizjūt. Ja? Tā ir problēma. Jā, šie te 12 soļi ir attiecībā uz atkarīgajiem. Nu, vismaz nāk no anonīmajiem alkoholiķiem, bet dzīvē ir arī tas, nu, to bezizejas situāciju. Mēs sastopam arī tad, kur nav nekāda sakara ar atkarībām, ar alkoholismu un tā tālāk. Un šos te 12 soļus jūs tā kā piemērojat jebkurām dziedināšanas situācijām. Vai ir kaut kādas variācijas starp atkarīgajiem un kuras būtu tās galvenās variācijas? Es sacītu, ka 12 soļi ir absolūti universāla pieredze, kurai ar atkarībām, protams, nu, ir atkarība un 12 soļi, tas vienkārši ir ļoti redzami. Cilvēks dzer un cilvēks nedzer.
tas efekts ir ļoti redzams, viņš uzreiz ir ārēji nolasāms. Bet patiesībā, kad jūs lasāt 12 soļus, tad ir skaidrs, ka runa un atcerties es teicu, ieliksim vārdu alkohols vietā vārdu grēks. Jebkuras mūsu dvēseles izkropļojumības, ievainojumības, jebkas, ar ko mēs savā dzīvē nespējam tikt galā, nu tīri tā iekšēji dvēseliski, to visu mēs varam uzticēt Dievam. Jo lielākā daļa jau mūsu šo, atcerties, tas viens no uzstādījumiem bija, no kurienes tad rodas atkarības, tas ir mēģinājums atrast aizvietotāju beznosacīju mīlestības pieredzes trūkumam. Nav saņemta beznosacīja mīlestības, meklēja aizvietotāju. Un atrodu to iekš kaut kādas darbības, rīcības, destruktīvas rīcības un tam līdzīgi. Tad tas, kas notiek ar cilvēkiem, kur iziet 12 soļus, viņi atrod beznosacīju mīlestību Dievā. Tā ir tā atziņa. Neatraduši to pie cilvēkiem, viņi šo pieredzi piedzīvo ar Dievu. Un tas ir, ko šie soļi parāda. Līdz ar to, tā ir vienkārši 12 soļi rāda viena cilvēka ticības, dzīves, pieredzi šo padziļinājumu, šo attīstību. Līdz ar to var piemērot vienkārši jūsu dzīvē kā tādai, lai kas tajā notiek. Es personīgi pazīstu cilvēku, kurš ir izgājis 12 soļus, nekā specifiski nejuzdamies atkarīgs un nebūdams atkarīgs no kaut kādām atkarībām, bet vienkārši apzinādamies sava rakstura, savas dzīves, kaut kādas dziļuma ievainojumus un problemātikas ir izgājis šos 12 soļus un tas ir devis ļoti tādu nopietnu izaugsmu viņam. Mani jautājums ir par mūsu tā, divas dienas, nedod mieru viens jautājums, šeitībā ar mūsu nomēc pamatēmu par to bērnu, kas ir dvēselē, ja? Jo mēs zinām, psihologu bērnu, to formulējam, ka attiecībās ar pāriem cilvēkiem mēs nostājamies vai nu vecāka, vai bērna, vai pieaugšā pozīcijā, un tad es, teiksim, tā nesaprotu, ko man darīt ar to bērnu, kas ir mana dvēselē, ja? Par dvēseles attīstību. Lai nenostātos viņam pretī, tad es saprotu, ka būtībā man pašam arī jākļūst kā bērnam, vai kā, nu, jo tāpēc, kas racionālais prāts, kritiskais būtībā ir tas, kas kavē to dvēseles ceļu, tam mēs tā kā Rors saka, nostājamies tajā attīstībai pretī, bet es vienkārši, ja man tas bērns grib tur spirināties un iet uz priekšu, ko man darīt? Kā man to racionālo prātu, nu, to pieņemt vai sadzīvot? Par Ēriku Bernu droši vien mans kolēģis Indulis Paičs varētu vairāk referēt kaut ko, ja viņš tur ir kaut kur un nav aizmidzis vēl, bet kolēģi, kur tu esi? Pamodiniet, ne, kolēģis nāk, labi, viņš ir. Paldies, kolēģi, paldies. Es domāju, ka līdzīgi kā par kaislībām, līdzīgi kā par eneagramām, līdzīgi kā bērni par pieaugušo bērnu vai vecāku mūsos, ar to tiek raksturoti dažādi mūsu apziņas stāvokļi. Un mūsu apziņai ir spēja te brīžiem būt šādai, brīžiem būt tādai, brīžiem būt šādai, brīžiem tādai. Un tas, ko bērni raksturo kā bērns vecāks pieaugušais, ir šie mūsu dvēseles vai mūsu apziņas vai psihes dažādi stāvokļi. Un jā, mūsos ir šie bērnišķīgi elementi, no tiem nav jātiek vaļā. Viņi mūsos vienkārši ir. Viņi nav jābloķē, nav jāizliekās, ka viņu nav. Atcerties šai gadījumā es gribētu citēt Salamanu, kurš saka, katrai lietai ir savs nolikts laiks. Ir brīdis, vienkārši stāvam rindā, davai padziedam dziesmas. Tas ir bērns mūsos, tas ir tas, kas grib vienkārši izpriecāties, kas pēkšņi reaģē uz situāciju un saka, reku taurens, es skrienu pakaļ taurenim, ja? Bet atkal, tur atkal ir nepieciešama tā elastība. Ja tu, nezinu, stāvētu, nu, es nezinu, kādā rindā, tur pie prezidenta, prezidents nāk un sasveicinās ar katru, un rinda gāra, un jūs tā, ai, davai uzdziedam kaut ko, ja? Un sākat vienkārši lustīgas dziesmas dziedāt.
būtu bišķi jocīgi, ja tas nebūtu kā pieaugušais uzvedās. Skaidrs, jūsos tajā brīdī runā bērns, bet tavam pieaugušajam būtu jāpasaka tam bērnam iekšējam, ka šī nav gluži tā epizode, kurā var tā baigi izpausties, ja? Šādi. Ja? Respektīvi, akal, tas ir tas līdzsvar jautājums, tas elastības jautājums. Bērnam ir jābūt, vecākam ir jābūt, pieaugušiem ir jābūt, bet ir jāzina, jāizjūt situācija, kurā es varu atļauties to bērnu pabīdīt pa priekšu un teikt, nu, uzdzied mums kaut ko. Kāpēc Jēzus runā par Dievu kā par tēvu un kāpēc viņš saka, ka mums ir jākļūst kā bērniem? Tas nav gluži, tas nepielietosim. Jēdzieni ir vien un tie paši, bet te mēs nevaram vilkt paralēlus ar bērni. Bērniem Jēzus prāt, mums ir jākļūst kā par bērniem tā iemesla dēļ, ka bērns ir atvērts. Bērns, iepratīm realitāte, ir absolūti atvērts. Viņš ir bez aizspriedumiem. Viņš ir kā tāds, kurš bez aizspriedumiem spēja redzēt lietas, nosaukt lietas. Bērns ir tas, kurš saka, karals ir pliks. Jā, viņam nav šie filtri, šie uzstādījumi, šīs kaut kādas matricas gatavās. Un tajā nozīmē Jēzus saka, ja mēs gribam piedzīvot Dieva tuvumu, mums ir jāmācās kļūt kā bērniem. Mums tas bērnu potenciāls ir jātraisa. Nav tā, ka mums ir vienkārši visu laiku jābūt infantīliem, kā tādiem zīdaiņiem, kuri bezpalīdzīgi tirina rokciņas kājiņas un gaida, kad atnāks debes tēvs un noslaucīs dupsi mums. Ja? Nu, tas nav, uz ko Jēzus mūs aicina. Es tomēr vēl par to kritienu. Mēs tam tradicionāli vairāk runājam par to alkoholismu, un tas ir pirmais noteikti, ko mēs iedomājamies, domājot par atkarībām, bet var jau būt nu, citas atkarības, kas jau arī tika minētas, tur azartspēļu atkarība un datoru atkarība. Un jautājums ir, vai vienmēr ir jāpiedzīvo tas zemākais punkts, un vai vienmēr visos gadījumos ir tā, ka tie tuvinieki nevar neko līdzēt, jo ir jau kaut kāda stadija, kamēr tam cilvēkam vēl nav tik ļoti tas prāts aizmiglojies. Nu, es domāju, ir dažādas atkarības stadijas. Nu jā, jo es kārši iedomājos, vai jāļauj tam cilvēkam tiešām visu naudu ir zaudēt un nokļūt galīgā bedrē, teiksim, lūgt, lai tas ātrāk pienāk, varbūt, ka tur kaut ko, nu, ir līdzcilvēki, kas tomēr kaut ko var darīt. Respektīvi, ir divējādi situācijas. Ir situācija, kur jūs vērojat, kā kāds cilvēks ar prieku bauda alkoholu vai spēlēja planšeti vai spēlēja azartspēles, un viņš saka, ka viņš atpūšās, un jūs arī redzat, ka viņš atpūšās, bet jums sāk mākt aizdomas, ka bišķi pa daudz. Tad jūs, ja tas ir, piemēram, bērns, un atgriezīsimies pie peka, tad jūs drusciņi tā kā sākat disciplinēt viņu. Jūs tā kā sākat ierobežot internetā nosēdēto laiku, jūs tā kā sākat monitorēt doto kabats naudu, jūs disciplinējat šo te cilvēku. Un arī pieaugušu cilvēku jūs varat aicināt disciplinēt, ja? Jūs varat viņu lūgt samazināt tēriņus vai samazināt pavadīto laiku tur vai citās aktivitātēs, un tas ir disciplinēšanas jautājums, un tur var kaut kādas korekcijas vēl ieviest. Bet tad vienā brīdī jūs saprotat bāc, vairs nepadodas disciplinēšanai. Bērns nespēja lietas izdarīt, pieaugušais, ka tu viņu lūdz pie veselā saprāta esoši kontrolēt, viņš izrādās tomēr nespēja sevi kontrolēt, un tad jūs saprotat, nu ir mēsli, viņš ir atkarīgs, viss, tad diagnoze jau ir uzstādīta. Un ko tad darīt? Tas nenozīmē, nu, kā lai pasaka, ja jūs dzīvojat ar kādu kopā, un jūs, piemēram, konstatējat, ka nu, jums ir kopīga mājasaimniecība un jūsu vīrs tur visu naudu nodzer, un tagad jūs saprotat, ka jums bija kopīgs, tas ģimenes budžets bija kopīgs. Nu, normālos apstākļos jūsu alga, viņa alga, kopīgs budžets, visu pērkam, bet jūs jūtat, viņš naudu lēnām nodzer. Tajā brīdī jūs novelkat robežu. Jūs saprotat, nu ir tulīt viņš vairs ne tikai savu algu nodzers, bet viņš jau sāk iebraukt kopējā budžetā.
un tajā brīdī jūs novelkat striktu robežu un sakat, mīļais draugs, no šīs dienas mana alga ir mana alga un tava alga ir tava alga. Kā pieaudzis cilvēks, to ar savu algu var darīt visu, ko tu gribi. Ja? Bet mums ir saistības, mums ir jāmaksā elektrība, mums ir jādara tas, mums ir jādara šis, un mana alga ir mana alga. Un tad jūs vērojat, vai viņš ir spējīgs šo robežu ievērot, vai viņš pilda kopīgās saistības, vai viņš dara tur šitās un tās lietas. Un ja vienā brīdī jūs jūtat, ka viņš visu savu naudu ir nodzēris, jūs tā savu algu esat paturējusi, bet jūsu alga aiziet visa rēķina nomaksā un dzīvot vairs nav no kā, tad jūs viņu konfrontējat un sakat, vai nu tu izbeigsi šito lietu, vai nu tu meklēsi palīdzību, vai nu arī, diemžēl, tev būs jāiet prom. Jo tādā veidā, kā mēs dzīvojam kopā šobrīd, mēs izdzīvot nevaram. Ja? Tā kā tur ir, tas, tur ir tie disciplinēšanas rīki, un vienā brīdī tie vairs nestrādā. Un tad jau nu, ir norobežošanās vai kaut kāda konfrontēšanās rīki jāņem vērā. Ja. Es, un vēl pēdējie divi jautājumi, un es domāju, mums... Es ļoti īsi, es vispirms gribu pateikt lielu paldies, jo iespēja tādā veidā psiholoģiski un filozofiski dziļi risināt problēmas ne visur un ne visās draudzēs un baznīcās ar to sastopos. Tā kā man ļoti, ļoti liels paldies. Un jautājums vienkārši ir tāds, jo es esmu dabūjis, protams, arī par kakulu, jo es kādreiz tā brīvā formā nevienmēr visur var tā atļauties jautāt. Mēs jau sievietes zinām, ka vīrieši vienmēr būs liela bērna līdz mūža galam. Tas viss ir skaidrs, jā. Bet, jā. Bet jautājums vienkārši ir tāds par to pašu lūkšanu, ja? Jo lūkšana, šis te jautājums, cik ilgi var gaidīt šo te atcitienu, jo runa bija par gadījumu, kur sievietei vīrs bija regulāri seksuāli izmantojis viņu kopīgo bērnu, un tātad šeit konkrēti bija gadījums, ka teica, jums vajag lūgties, nepārtraukt lūgties, jāpaliek kopā, jādzīvo kopā, tik ilgi lūgties, kamēr būs šis atcitiens, ja cik ilgi tad gaidīt šo atcitienu? Atbildot uz jūsu konkrēto jautājumu, cik ilgi gaidīt, kāds ir gaidīšanas laiks, kad vīrietis izmanto seksuālu bērnu, gaidīšanas laiks ir nulle. Tas ir pilnīgi absolūti netolerējams pasākums, tur nav. Gaidīšanas laiks ir absolūti nulle. Konstatējām faktu, izsaucām policiju, daram, kas ir jādara. Diemžēl. Un vēl viens jautājums. Man ir jautājums par to, mēs arī iesākām runāt par šīm te azartspēlēm un planšetēm un atkarībām, un lielākoties mēs šeit droši vien runājam par pieaugušajiem cilvēkiem, bet es pieļauju, tagad es runāju teorētiski, man nav tāda pieredze, bet ka varētu būt arī, ka bērniem ir šīs te problēmas, bet tad noteikti šī rīcība ir savādāka, jo man ir atbildība par šo te bērnu līdz kaut kādam noteiktam vecumam, tad es nevaru gaidīt šo te atcitienu. Protams, ka bērnu gadījumā, respektīvi, runa ir arī par bērniem, jo arī bērni uzrāda atkarības tendences un arī atkarības kā tādas, pilnīgi viennozīmīgi. Un, protams, mums kā vecākiem ir atbildība iepratim saviem bērniem. Ko darīt bērnu gadījumā? Mana atbilde ir šāda. Ja mēs gribam izmainīt bērnu, ir jāmainās mums pašiem. Nav iespējams izmainīt bērnu pašu par sevi. Bērns pats par sevi nepastāv. Bērns ir sajūgts vienā sistēmā ar saviem vecākiem. Nav iespējams vecākiem distancēti bērnu kaut kur aizvest, ar viņu kaut ko izdarīt un viņu izlabot. Bērns var izmainīties tikai tad, ja izmainās vecāki. Ja mēs redzam un vērojam savos bērnos atkarības tendences, tas nozīmē, man ir jāskatās spogulī un jāstrādā ar sevi.
Tas nebūs jautājums, tas tāds papildinājums, ka bērniem vajag tās robežas slikt atšķirībā no pieaugušiem jābūt tai videi. Teiksim, psihoanalītī to sauc par tādu konteinerošu drošu vidi, kad, teiksim, bērnam saka, tu nedrīkst iet, bet tu esi blakām, tu esi emocionāli atvērts. Kad, nu, ko mēs runājam to agāpi, tā beznosacījuma mīlestība, ka mēs viņu pieņemam, viņš zina, ka mēs viņu pieņemam, nevis atraidām. Viņš zina, jā, bet viņš tiek pieņemts un tad... Nu, tur tā atšķirība, ka tai vidē jābūt, jo bērnam emocionālās vajadzības tās ir jāapmierina. Protams, jāskatās pašiem uz sevi. Jā, pilnīgi pareizi piebilde. Ja vien es kā vecāks spēju mīlēt to bērnu, ja, tad es arī spēšu viņam to konteineru vidi iedot un to atvērtību saglabāt. Bet visticamāk, tas bērns ir kļuvis atkarīgs tā iemesla dēļ, ka es viņu nespēju emocionāli pieņemt un esmu viņu atšūvis un esmu iedevis viņam to nopircis to planšeti, lai viņš tur ar viņu ņemās. Ja? Diemžēl tā. Nu, ko, draugi, esam vareni pastrādājuši. Paldies jums. Es ceru, ka kāds maziņš instrumentiņš nelielu 12 soļu garumā jums ir iedots mājās. Lasiet, pārdomājiet. Nāciet uz konsultācijām.